Labdien! Rīgas juridiskās augstskolas vārdā esat laipni aicināti uz Rīgas juridiskās augstskolas un Baltijas starptautisko tiesību gada grāmatas diskusiju Latvijas tradīcijas starptautiskajās tiesībās. Šodien mēs kopā ar jums atzīmējam Baltijas gada grāmatas 19. Sējuma atvēršanu. Un gada grāmatas 19. Sējuma autori ir publicējuši savu pētījumu un prakses analīzes un rezultātus, kuri aptver vairākus Latvijas vēstures periodus. Šā sējuma tapšanā dalību ņēmušie autori šodien diskutēs par to, vai un kādas Latvijas prakses un lēmumi un kādas personības un viņu viedokļi ir ietekmējuši to, ko varam sakt par Latvijas tradīciju starptautiskajā un Eiropas tiesību tāpā. Baltijas starptautisko tiesību gadu grāmata ir pirmais izdevums starptautisko tiesību jomā, ko sastāda redakcijas kolēģija no Baltijas valstīm un kas iekļauj starptautiskajā viedokļa apmaiņā Baltijas valstīm būtiskas tēmas. Gadu grāmata iznāk Rīgas juridiskās augstskolas paspārnē, prestižajā Brill Niehoff izdevniecībā. Un pirmais gada grāmatas sējums iznāca jau 2001. Gadā. Gadu grāmatā regulāri tiek iekļauti valsts starptautisko tiesību prakses ziņojumi no Igaunijas, Latvijas un Lietuvas, un tādēļ tā kalpo par svarīgu un unikālu starptautisko tiesību izziņu avotu. Šodienas diskusijā mēs aicinām piedalīties ne tikai gada grāmatas autors, bet arī visus dalībniekus, uzdot jautājumus un rosināt diskusijas. Lūdzu, izmantojiet iespēju un rakstiet jūsu pārdomas arī tērzētavā, un mēs centīsimies tos iesaistīt arī šodienas diskusijā. Šo semināra diskusijas tiešraidi redzama augstskolas mājaslapā, arī mūsu Facebook mājaslapā, kā arī portālā Juristu vārds. Tie dalībnieki, kuri nav pievienojušies mūsu tieši Zoomā, var uzdot jautājumus arī tiešsaistes linkā, kas ir šajos attiecīgajos portālos. Es vēlos pateikties vēlreiz visiem, kas šodien pievienojās, novēlu jums izzinošas turpmākas stundas un arī vēlos parādīt to izdevumu, kur mēs šodien atveram un pateicamies autoriem. Vēlos arī izmantot iespēju un aicināt visus dalībniekus pievienoties mums ne tikai šodien diskusijai, bet arī atlicināt laiku un pievienotos piekdienas augstskolas ikgadējai cilvēktiesību konferencē, kurā kā katru gadu mēs pieskarsimies aktuālākajiem jautājumiem iepriekšējā gadā. Un šogad arī veltīsim paneļu diskusiju pandēmijas ierobežojumu samērīgumu, kas ir ļoti aktuāls jautājums tieši šajā brīdī. Vēlreiz paldies jums visiem, un tālāk es vēlos dot vārdu un nodot visus turpmākos diskusijas vadības grožus augstskolas profesorai Inetei Ziemelē. Inete, lūdzu. Labrīt, labrīt, cienījamie autori, labrīt, Raucinājas kundze, un arī labrīt, cienījamā auditorija, kuru uzrunāja tātad šis pieteikums, kuru mēs jums piedāvājam, proti semināras diskusija par Latvijas tradīciju starptautiskajās tiesībās un arī Eiropas tiesībās un konkrēti Eiropas tiesiskajā telpā. Man tiešām ir ļoti patīkami atvērt šo sējumu Baltijas starptautisko tiesību gada grāmatas šodien un par tēmu Latvijas tradīcija, jo būtībā gada grāmata jau 20 gadus garumā arī ir viens tāds ķieģelītis Latvijas un ne tikai Latvijas, bet arī Lietuvas un Igaunijas tradīcijas veidošanā starptautiskajās tiesībās. Un savulaik, kad man šī doma arī radās, kaut ko tādu radīt, tad tas mērķis bija sniegt ieguldījumu tradīcijas veidošanā. Šodien ar mani kopā ir šī sējuma visi autori, un kuri varēja pieslēgties, daži, protams, ir aizņemti ārpus Latvijas, bet katrā ziņā jums būs iespēja pašiem arī saklausīt to, kas tad autora skatījumā juridiski, vēsturiski, arī politiski ir daži no Latvijas tradīcijas elementiem plašākā pasaules skatījumā. Būtībā tas ir tāds ļoti unikāls brīdis, jo mēs Latvijā neesam tā, ja tā varētu teikt, organizēti runājuši par to, kāda ir mūsu tradīcija. Mēs neesam arī mēģinājuši varbūt veidot konceptus,
kā par tradīciju vajadzētu runāt. Un līdz ar to šis ir tāds arī zināmā mērā mums visiem vēsturisks brīdis, un es ceru, ka mēs kopā varēsim piedalīties šajā domas lidojumā un arī izbaudīt šodienas semināru. Arī es tagad mēģināšu tikt galā ar šīm tehnoloģijām. Mēs jau šeit visu rītu mēģinām visi viņas turpināt apgūt. Tā kā pandēmija vēl var paturpināties, lai mēs varētu būt absolūti perfekti ar šīm tehnoloģijām. Un man tagad izaicinājums būs ar jums dalīties ar savu tādu nelielu prezentāciju. Nu, mēģināsim skatīties, kā man tas izdosies. Ja? Tā. Tātad, es ievadam pirms došu vārdu tātad visiem gada grāmatas autoriem. Es gribētu jums pieteikt to, kāpēc ir ļoti svarīgi runāt par tradīciju. Tātad tradīcijas spēks. Un šeit, manuprāt, vietā ir viena no Cambridge's profesora Filipa Alota teizēm, ar kuru es esmu dalījusies Latvijas publiskajā telpā, bet nu, būtu labi, ka jūs to arī redzat, kā saka, jums priekšā ekrānos. Un profesora Alota tēze ir tāda, ka proti tas, kas mēs esam šodien, kā indivīds, kā sabiedrība, kā arī starptautiskā sabiedrība, to ir noteikusi mūsu pagātne, pagātnes tātad domas, darbi un notikumi. Un tas, kas mēs būsim nākotnē, kāda būs Latvija nākotnē, pēc 20-30 gadiem vairāk, to mēs patiesībā veidojam šodien šeit. Šeit klātesošie un arī tie, nu, kas ir citos ikdienas darbos šobrīd Latvijā vai darbos, kas ir saistīti ar Latviju. Un līdz ar to ir svarīgi saprast, un manuprāt ļoti būtiski krīzes apstākļos vēl jo vairāk, ja kādi no mūsu šodienas darbiem un lēmumiem nav saprotami, tad attiecīgi pietiek paskatīties pagātnes notikumos, lai nu, saprastu šos dažas no mūsu darbiem un lēmumiem, kuri nav šodien saprotami. Līdz ar to ir ļoti, ļoti svarīgi noskaidrot, kādas ir kopsakarības, saskatīt kopsakarības pagātnē un nošķirt to, kas varbūt ir tāds paliekošs no mūsu vēstures un kas ir vienreizējs un pārējošs. Kāpēc ir svarīgas vēl tradīcija noskaidrošana, tradīcija konceptualizēšana, jo tradīcijas raksturo katru sabiedrību, nosaka tās identitāti un nošķir to no citām sabiedrībām. Baltijas starptautisko tiesību gada grāmata savulaik jau publicēja sējumu par Lietuvas tradīciju, un pašreiz tapšanā ir nākamais sējums, kuru gatavo Igaunijas kolēģi, kur ir viņu skatījums uz viņu tradīciju. Ja jūs salīdzināsiet eventuāli šos trīs sējumus, tad jūs redzēsiet, cik tomēr ļoti atšķirīgi mēs visi trīs esam. Un to, protams, arī Baltijas starptautisko tiesību gada grāmata sniedz iespēju arī pārējai pasaulē nu, to saskatīt. Tradīcijas ir pamats arī stiprai sabiedrībai, jo ja nav tādas vienojošās tradīcijas, tad sabiedrība ir ārkārtīgi fragmentēta, un ņemot vērā, ka šobrīd krīze, Covid krīze parāda to, cik ļoti fragmentēta ir Latvijas sabiedrība,
tad iespējams arī ir nepieciešami tālāk pētījumi par to, cik daudz ir šo tradīciju, kas mūs vieno kā sabiedrību, kā pilsonisku sabiedrību. Tātad, ko jūs redzēsiet? Kas veido tradīcijas? Tradīcijas veido konkrētas personības, vēsturiskas personības, konkrētu personību darbi, teiktais, tātad šo personību varbūt inspirētā zināma attīstība, tāpatās tradīcijas veido pieņemtie lēmumi, gan iekšējie tiesību tiesiskās sistēmas ietvaros, gan arī ārējie, piemēram, valsts ārpolitiskajās darbībās. Un šīs tradīcijas arī izpaužās tajā, kā piemēram, konkrētā valsts ir izvēlējusies definēt vai nedefinēt savā sabiedrībā esošās cilvēku attiecības, atzīt tās par tiesiskām attiecībām vai neatzīt tās par tiesiskām attiecībām, un savukārt kādas institūcijas, kāda konstitucionālā iekārta ir izveidota, arī tā ir zināma tradīcija, un tā arī radusies zināmu faktoru ietekmē. Tas, ko jūs redzat sējumā, un man, protams, būs interesanti dzirdēt, vai autori piekritīs šai tēzei, bet Latvijas tradīcija starptautiskajā un Eiropas tiesiskajā telpā koncentrējās ap vienu ļoti būtisku asi. Un tā ir valsts, tā ir Latvijas valsts, proti, šī valsts dibināšanas vēlme, kura līdz galam izkristalizējās, noformulējās 20. Gadsimta sākumā, ap valsts, savas valsts vēlmi ir veidojusies gan cilvēku darbības, gan pieņemtie lēmumi. Arī padomju okupācijas laikā šī vēlme ir bijusi centrālais vektors, centrālā as, kas ir veidojusi tradīciju dažādās zinātnes jomās, kas ir veidojuši tradīciju arī zināmu, teiksim, politikā, iekšējā politikā un ārējā politikā. Un to jūs arī ļoti, manuprāt, ļoti spilgti manāt tātad kā tādu centrālo tēmu, kas iet cauri gada grāmatas autoru darbiem. Un šis ir tāds, varbūt, tāda centrālā doma, kur es vēlējos pasvītrot. Cita starp attiecībā uz Latvijas tātad iestāšanos Eiropas Savienībā, arī šis lēmums, par kuru arī ir gada grāmatā ļoti apjomīgs raksts atrodams, un es gribētu uzsvērt, ka tas ir pirmais, tā ir šāda veida pirma publikācija, un jau šobrīd, es teiktu, tā ir vēsture, jo patiesībā nav nekur pieejams, nav nekur apkopots tieši to cilvēku pieredze tajā brīdī, kad Latvija gatavojās iestāties Eiropas Savienībā, ko tas no Latvijas prasīja, no valsts pārvaldes un tā tālāk. Tā kā šādā ziņā šis arī ir unikāls raksts, ir pieejams šajā sējumā, bet konceptuāli, ko tas parāda, ka nešaubīgi Latvijai īsti pat nebija citu versiju šajā jautājumā, kāpēc Latvija tātad savulaik atbalstīja Tautu Savienību pēc Pirmā pasaules kara beigām un acīm redzami pēc neatkarības atjaunošanas tātad nostājās uz ceļa, lai pievienotos Eiropas Savienībai. Tas ir tādēļ, ka Latvijas valsts gribas saglabāšanai, noturēšanai ir nepieciešama šī starptautiska tiesiskā kārtība un ir nepieciešams
tieši multilaterālisms valstu un citu starptautisko tiesību subjektu attiecībās. Un šis piemērs pavisam konkrēti to arī parāda. Nu, lūk, un tad tas pa šo nav rakstīts sējumā, bet tas ir auditorijai pārdomām, proti, kā jau es minēju, Latvijas tradīcijā, manuprāt, ir 100 gadu garumā ir liels uzsvars uz starptautisko un arī Eiropas tiesisko kārtību un uz tās nostiprināšanu. Bet un šī te nepieciešamība paļauties uz ārējiem faktoriem. Ja? Un jautājums, protams, ir, kurš ir jāturpina pētīt, ir par to, kāpēc Latvijas tradīcijā varbūt nav pietiekams uzsvars uz pašu iekšējo spēku. Par to noteikti arī tiks runāts, ka Latvijai, piemēram, okupācijas laikā neizdevās Latvijas politiskajai elitei neizdevās izveidot valdību emigrācijā, tātad oficiālā statusā mums ir zināmi valstiskuma elementi, bet nevis monolīta valdība emigrācijā. Tātad vai tas liecina, ka šis iekšējais spēks un šīs te iekšējās demokrātiskās pilsoniskās sabiedrības tradīcijas, ka tajā mums ir zināma vājība un par to arī ir nepieciešams runāt un iespējams vilkt zināmas paralēles ar to, kāda ir situācija šobrīd valstī. Jūs redzēsiet, ka tātad grāmatā ievadā es mēģinu sniegt zināmu tādu tipoloģiju vai piedāvāt periodus, caur kuriem var skatīties uz Latvijas tradīciju starptautiskajās tiesībās. Un šie periodi ir šādi. Tātad no valsts proklamēšanas brīža līdz tātad valsts apvērsumam, proti līdz 34. gadam, tad ir šis periods, tātad Ulmaņa autoritārā režīma periods līdz valsts okupācijai, ir otrais pasaules karš, okupācijas periods, un pēc neatkarības atjaunošanas mums jau ir divi periodi, kur tātad vēsturiskais konteksts nosaka to, kādas veidojās jaunās tradīcijas, tātad personību un lēmumu ziņā attiecībā uz valsts darbību starptautiskajās un Eiropas tiesībās. Un šie periodi varētu būt tādi, pie kuriem ir vērts pieturēties, jo tur, protams, atkarībā no perioda arī parādās attiecīgi nu, atšķirības par to, ko personības saka, dara un kādi lēmumi tiek pieņemti. Nu, lūk tā. Jā. Jā, tā tad ar šo es beigšu savu attiecīgu uzrunu un pēc programmas es dodu vārdu tālāk jau autoriem, proti kā nākamajai runātājai es labprāt dotu vārdu Rīgas juridiskās augstskolas lektorei Ievai Miļūnai par ļoti interesantu epizodi Latvijas vēsturē līdz tātad okupācijai, ja mēs runājam par šiem vēsturiskajiem periodiem, un kādas tad tur bija personības, kādi galvenie tiesību institūti, kas pievērsa Latvijas tātad domātāju un lēmumu viņiemī uzmanību. Lūdzu, Ieva, vārds jums. Labdien, cienījamie skatītāji. Es šajā savā prezentācijā pieskaršos Latvijas tradīcijai valstu atbildības tiesībās.
Tūlīt es mēģināšu nošērot arī savu ekrānu. Tātad Latvijas tradīcija valstu atbildības tiesību institūta veidošanā. Es vispirms vēlētos mazliet pieskarties īsumā tam, kā valstu atbildības tiesību institūts ir ticis kodificēts starptautiskajās tiesībās, jo būtībā šie te kodifikācijas centieni ir bijuši jau kopš 19. Gadsimta beigām, un taču šis te jautājums ir ticis ietverts ANO dienas kārtībā un ANO starptautisko tiesību komisijas dienas kārtībā kopš 1949. Gada. Līdz ar to ir acīm redzami, ka Latvija šajā laikā, kad Latvijā valdīja okupācija, nevarēja piedalīties šajā te valstu atbildības tiesību institūta veidošanā, taču ar turpmāko prezentāciju un piemēriem es parādīšu, kā faktiski Latvijas prakse veidoja un deva savu pienesumu konkrētām valstu atbildības paražu tiesību normu raksturam, proti apstiprināja ar savu praksi, ka šīm te normām ir konkrēts starptautisko paražu tiesību normu spēks. Un tātad šis te valstu atbildības koncepts balstījās sākumā uz ļoti pat nepolitisku jēdzienu un starptautisko juristu aprindās tika uzskatīts, ka ir nepieciešams kodificēt valstu pienākumus attiecībā pret to attieksmi, kāda ir valstīm attieksme pret ārvalstniekiem. Līdz ar to par pamatu tika ņemta tā sauktā Hārvardas tiesību institūta konvencijas projekts no 1929. Gada, un pieci ANO īpašie ziņotāji būtībā centās aptvert, kas šajās valstu atbildības tiesībās ir ietverams. Garcia Amadors no Kubas izteica ļoti radikālu ideju, ka indivīdi ir kā subjekti, kas var celt prasību savu pašu vārdā starptautiskajās tiesībās, un uz šīta koncepta būtu jābalstās valstu atbildības tiesībām. Roberto Ago, tālākais īpašais ziņotājs, atkal saskatīja, ka ir nepieciešams valstu atbildību balstīt uz pretiesiskumu, kas ir kā starp kategorijas, starp galēju pretlikubību un atbildību, jeb finanšu vairāk atbildību starptautiskajās tiesībās. Un Roberto Ago risināja tādus jautājumus kā atbildības rašanās, saturs, strīdu risināšana. Nīderlandietis Vilems Rifāgens atkal pieskārās valstu atbildībai no pilnīgi citas perspektīvas, no aizskarto valstu puses. Tālāk atkal Itāļu Getano Arangio Ruiz vairāk pieskārās jautājumam par sekām starptautisko tiesību pārkāpumiem. Bet vislielāko ieguldījumu valstu atbildības tiesībās ir sniedzis nu jau šogad mūžībā aizgājušais profesors un tiesnesis James Crawfords, kas būtiski pārskata valstu atbildības tiesību projektu un šos te pantus par valstu atbildību, par starptautisku pretiesisku rīcību, kas ir tikuši pieņemti būtībā un pieņemti zināšanai no ANO ģenerālās asamblejas puses. Kāda tad ir Latvijas valsts prakse valstu atbildībā līdz 1940. Gadam? Būtībā es savā rakstā runāju par Latvijas postulātu, par Latvijas proklamēšanas idejas izplatīšanu ārvalstīs, ko īstenoja Latvijas pagaidu tautas padomas ārvalstu nodaļa, lai sekmētu Latvijas starptautisko atzīšanu. Protams, pašnoteikšanās tiesību īstenošana bija ārkārtīgi svarīga Latvijas valsts dibināšanā. Un šeit nu ir Latvijas tautas padomas rīcības pienesums pantiem par valstu atbildību un it īpaši 10. Pantam, kurš nosaka, ka
ka ja valsts atdalās vai ja valsts izcīna savu brīvību no jau esošās citas valsts teritorijas, tad šī valsts ir starptautiski atbildīga par savu valsts rīcību starptautiskajās tiesībās. Nākamais etaps, kad Latvija izvērsa savus argumentus par to, kādai ir jābūt starptautisko tiesību kārtībai un galvenajiem principiem, ir valsts prezidenta Jāņa Čakstes uzrunas, kurā viņš akcentē starptautisko likuma varu un multilaterālismu. Starptautisko likuma varu viņš akcentē tādā jomā, ka viņš sakarā Latvijas uzņemšanu nāciju līgā 1921. Gadā, viņš saka, ka Latvijas loma ir rīkoties saskaņā ar starptautiskajām tiesībām un paražām, kas gadsimtiem ilgi ir eksistējušas starp Eiropas valstīm. Viņš arī saka, ka valstu kopienu, šī nāciju līga ir valstu kopienu loma vērsties pret jebkuru karu. Un šīs te starptautiskā organizācija ir balstīta uz likuma varu, kas kalpo mazām valstīm. Nākamie jautājumi, kas ir tikuši risināti, ir minoritāšu jautājums nāciju līgā, kas Latvijas sakarā ir ticis uzsvērts un kur Latvijai bija jānodrošina argumenti, kā tā risina savu minoritāšu jautājumu. Un Latvija atkal šajā aspektā ir uzsvērusi likuma varu, ka tā rīkojas saskaņā ar starptautisko tiesību normām un ka tā nodrošina minoritātēm tirdzniecības, pārvietošanās, pulcēšanās brīvību. Latvija ir piedalījusies arī 1930. Gada starptautisko tiesību kodifikācijas konferencē. Kur Latvija būtībā piedalījās vairāk jūras tiesību jautājumā kā jūras tiesību valsts un piedāvāja, ka teritoriālie ūdeņi būtu jāmēra kā 6 jūras jūdzes no pieguļošās zonas. Kā ievērojams, manuprāt, centiens starptautisko tiesību akadēmiskā stiprināšanā ir vērojama profesora Hermaņa Albāta lekcijas Latvijas universitātē. Profesors Hermans Albāts runāja tieši par valstu atbildību, kā par uz deliktu balstītu atbildības režīmu. Viņš runāja par valstu atbildību un tās nodalīšanu no indivīda krimināla atbildības. Viņš runāja par sankcijām kā pretpasākumiem. Viņš runāja par valstu atbildības elementiem, kas ir viena no galvenajiem elementiem, kā piemēram apstākļi, kas izslēdz atbildību, kā arī reparācijas. Un, protams, no 1920. Gada arī Latvija ir slēgusi starptautiskos līgumus, kā ievērojamāko, protams, minams ir 1920. Gada Latvijas miera līgums ar Krieviju, 1929. Gada Litvīnovu protokols Kelloga Briana paktam, neuzbrukšanas līgums starp Latviju un TSRS, Londonas konvencija par agresora definīciju, kā arī 1939. Gada savstarpējās palīdzības pakts. Kā tad šī te valstu prakse un pieredze un identitāte ir tikusi atrisināta pēc neatkarības atjaunošanas? Būtībā mēs ļoti lielā mērā esam balstījušies uz valstu atbildības kā sekundāro tiesību normām un nepārtrauktību kā primāro tiesību normām starptautiskajās tiesībās. Jo neatkarības deklarācija atsaucās uz agresiju, kā starptautisku noziegumu, kas ir piedēvējams PSRS, kas būtībā šī frāze atspoguļo divus valstu atbildības elementus – pārkāpumu starptautiskajās tiesībās un pārkāpuma piedēvējamību valstī. Un valstu atbildība kā sekundārās normas būtībā radīja priekšnoteikumu Latvijas valsts nepārtrauktības īstenošanai.
Tālāk Latvijas-Krievijas robežlīguma lieta 2007. Gadā arī pavērsa iespēju risināt valstu atbildības jēdzienus no Latvijas konstitucionālās tiesas puses, kur būtībā konstitucionālā tiesa teica, ka pārkāpuma piedēvējamība, proti agresijas piedēvējamība Padomju Savienībai ir starptautiskā paražu tiesību norma. Un ka ir noticis pārkāpums, akcentējot visas Latvijai saistošās, Latvijai un Krievijai saistošās starptautisko tiesību konvencijas. Tālāk jau Latvijas praksē ir nākusi Sļivenko lieta, Ždanokas lieta, Kononova lieta Eiropas cilvēktiesību tiesā, kas būtībā ir risinājušas vēsturiskos faktus, Latvijas valsts nepārtrauktības jautājumu par to, ka Latvija nav jauna valsts un būtībā Latvijai ir jāīsteno šī te restitūcija, jāatjauno tāda tiesiskā kārtība, kāda tā pastāvējusi uz 1940. Gadu, kā piemēram restitūcija attiecībā uz pilsoņu kopumu, kas attiecas uz Sļivenko lietu. Sļivenko lietā arī tiesneši, kas nepiekrita spriedumam Sļivenko lietā, akcentēja neatzīšanas faktu, kolektīvo neatzīšanu Latvijas agresijai, kas ir tikusi īstenota visus Latvijas okupācijas gadus. Kononova lietā, kas ir kara nozieguma lieta Eiropas cilvēku tiesību tiesā, arī būtībā tiek akcentēts nepārtrauktības jēdziens un ka Latvija nespēja faktiski savā tiesiskajā kārtībā iztiesāt Kononova lietu, jo valdīja okupācijas režīms. Un tā bija padomju pretiesiskā okupācija. Tālāk jau arī politiski būtībā Latvijas argumenti parādās starptautiskajā arēnā, kad Latvija iejaucās Irākas intervencē, būtībā, kas ir kvalificējama kā agresija starptautisko tiesību izpratnē, kur Latvija pamatoja savu iejaukšanos Irākā uz to, ka Irāka ir pārkāpusi ANO drošības padomas rezolūcijas, kas nevar būt kā tiesiskais pamats starptautiskajās tiesībās. Un kā par brīnumu Latvijai bija iespēja arī tālāk piedalīties agresijas nozieguma definēšanā starptautiskās krimināla tiesas statūtos, kur būtībā pastāv ļoti svarīgi elementi, divi komponenti, valstu atbildība un būtībā visa Latvijas prakse saskaroties ar agresiju un individa krimināla atbildība agresijas kontekstā. Galvenie secinājumi, kādus es varu izdarīt, ir šādi. Latvijas prakse ir nozīmīga valstu atbildības tiesību norma attīstībā, jo to ir noteikusi mūsu pašu vēsture. Mūsu pašu vēsture būtībā ir raisījusi domas un atspoguļojusi tās normas, pēc kādām mūsdienās valstu atbildības tiesībās tiek īstenota valstu atbildība. Tas ir starptautisko tiesību pārkāpums, pārkāpuma piedēvējamība valstī, juridiskā restitūcija un reparācijas. Latvijas valstiskums nav bijis iespējams bez šīs te piedalīšanās, ko Latvija ir aktīvi darījusi gan ar valsts politisko līderu starpniecību, gan akadēmisko profesionāļu palīdzību, ar ko Latvija ir darījusi starptautiskajā arēnā. Tas ir stiprinājis Latvijas valstiskumu un Latvijas identitāti. Jēdziens starptautiski pretiesiskā rīcība, uz kā balstās valstu atbildības tiesības, ir bijis galvenā vadlīnija Latvijas argumentiem un arī pastāvēšanai. Būtībā Latvija atjaunoja savu neatkarību balstoties uz nepārtrauktības doktrīnu un sekundāro tiesību normu, ka ir notikusi agresija, ka Latvijas nepārtrauktība ir tikusi pārkāpta.
Latvijas prakse dod savu pienesumu valstu atbildības tiesību institūta attīstībai un konsolidācijai. Un ir nozīmīgs prakses piemērs tam, ka tālāk konkrētās normas ir būtībā apstiprinātas jau konkrētā pantu projektā par valstu atbildību starptautiskajās tiesībās. Paldies par uzmanību! Jā, paldies, Ievai. Es pasvītrošu vienu šo centrālo tēzi no Ievas pētījuma, kas ir ārkārtīgi būtisks, proti Latvijas pienesums. Ne tikai tas, kā Latvija uz sevīm projicē ārējos faktorus un veido savu iekšējo tradīciju, uzvedību un lēmumus, bet arī tas, kā, nu, ņemot vērā, kur mēs vēsturiski esam, tā iespēja, kas Latvijai ir, arī sniegt savu pienesumu konkrētu starptautisku tiesisku institūtu attīstībā, ja, un tiesību normu, tātad konsolidācija, tātad Latvija pat arī salīdzinoši neliela valsts, ja, tomēr var arī kaut ko sniegt pārējiem, un tas ir ļoti būtisks aspekts plašākajā tēmā par tradīcijas veidošanu. Līdz ar to plūstoši mēs pārējām pie nākamā runātāja, un es pieteikšu, ka šis ir projekts, tātad raksts, kas ir iekļauts Baltijas starptautisko tiesību gada grāmatā, ir tāds autoru kolektīva un vesela pētnieku grupas darba rezultāts, proti mēs šajā konsolidētajā versijā piedalījāmies tātad četri, proti kolēģis vēstures zinātņu doktors, kuram es došu kā nākamajam vārdu, Ainārs Lērhis, profesors, Latvijas universitātes profesors Jānis Lazdiņš, Latvijas universitātes docents Jānis Pleps un es pati. Un mums šeit bija tāds ļoti apjomīgs pētījums, pateicoties arī Latvijas zinātņu akadēmijas un tieši profesora Tālava Junža iniciatīvai, jo nešaubīgi, ka Latvijā ir ļoti grūti, ja, ar to zinātni. Un tikai tad, kad saslēdzās vairākas augstskolas un zinātņu akadēmija, tad arī izdodās paveikt tādus lielākus pētījumus. Un līdz ar to kolēģi arī padalīsies tātad ar mūsu šīm te konstatācijām, atradumiem un kopsakarībām. Lūdzu, Lērha kungs, jums tagad vārds. Labdien, cienījamie skatītāji un klausītāji. Runājot par Latvijas valsts elementiem okupācijas periodā kā pamanāmākais un nozīmīgākais neapšaubāmi ir jāmin Latvijas Republikas ārlietu dienests, kas pastāv kopš Latvijas valsts dibināšanas bez pārtraukuma, tātad tā bija arī faktiski vienīgā Latvijas valsts iestāde, kas turpināja pastāvēt bez pārtraukuma arī okupācijas laikā un pastāv bez pārtraukuma arī līdz mūsdienām un veiksmīgi darbojās. Līdzīgi tātad bija arī Lietuvā un Igaunijā, kur ārlietu dienesti Rietumvalstīs turpināja pastāvēt pēc 1940. Gada okupācijas. Un to darbība no 40. Līdz 91. Gadam tātad arī apliecināja šo valstu de jure pastāvēšanu ne tikai, teiksim, kādā, teiksim, simboliskā vai teorētiskā līmenī, bet arī pilnīgi praktiskā līmenī. Nu, un tā arī turpināja ierobežotā veidā pildīt daļu, vismaz nelielu daļu no valsts varas funkcijām, jo ārlietu dienestu neizdevās padomju iestādēm likvidēt, atšķirībā no tām visām iestādēm, kas atradās okupētās Latvijas teritorijām, protams, bija pakļauts neizbēgamai likvidācijai. Ārlietu dienesta vairākas struktūra vienības, sūtniecības un konsulāti atradās ārpus okupētās Latvijas, protams, un tā tad arī līdz ar to bija nodrošināta šī iespēja turpināt pastāvēt, ja vien attiecīgās rezidences valstu valdības nepiekrita, protams, savienības spiedienam un
izbeigt Baltijas valstu pārstāvniecību darbību, kas arī diezgan daudzās valstīs tomēr bija. Šeit uzreiz bija arī jautājums par to, kā teikt, vai bija iespējams trimdas valdību veidot. 40. gada 17. maijā, kā zināms, Latvijas valdība piešķīra ārkārtas pilnvaras sūtnim Kārlim Zariņam vadīt ārkārtas gadījumā, ja nevarētu sazināties, nebūtu vairs saziņas iespējas starp sūtniecībām un ārlietu ministriju Rīgā, uzņemties attiecīgā brīdī sūtniecību un konsulātu vadību, aizstāvēt Latvijas intereses vairākās valstīs, faktiski daudzās valstīs, izņemot virkni Latvijas kaimiņu valstu. Nu, un tātad faktiski arī šis pilnvaras bija atcerēts, lai varētu turpināt Latvijas valsts interešu pārstāvēšanu ārzemēs ārkārtējā gadījumā kara apstākļos. Nu, lai arī šīs pilnvaras bija ierobežotas, tomēr tam vēlāk izrādījās ievērojama nozīme cīņā par Latvijas valsts de jure pastāvēšanas turpināšanos un Latvijas ārlietu dienesta, citiem vārdiem sakot diplomātiskā un konsulārā dienesta, turpmākās darbības nodrošināšanā. Faktiski, bišķiņ aizsteidzoties notikumiem priekšā, faktiski līdz okupācijas brīdim vēl bija tas pēdējais laiks, kad būtu varēts domāt un kaut ko arī reāli darīt trimdas valdības izveidošanā. Diemžēl, faktiski tas, cik zināms, netika darīts un būtībā vēsturnieki jau laikam vairs vismaz līdz šim nav īsti atrasts, varbūt arī kaut kādu vēl papildus vēsturiski dokumenti, kas apliecinātu to, kāpēc tas netika darīts. Jo, kā vēlāk parādīja starptautiskā praksa, kad Latvijas diplomātiem jau vajadzēja runāt ar rietumvalstu diplomātiem par Latvijas situāciju, un kad bija izvirzījās jautājums par trimdas valdību, tad mēs redzējām, ka rietumvalstis prasīja un faktiski tikai tādā gadījumā atzina trimdas valdības, ja tām bija kādas, ja to vadītājiem bija kaut kādas pilnvaras paņemtas līdz no cimtenes, kas pasvītrot šo nepārtrauktību, ja, jo pēkšņi jau atrodoties trimdā, pēkšņi nevarēja izdomāt veidot trimdas valdību. Ja, tādām kombinācijām rietumvalstis nepiekrita un nekādā gadījumā šādā gadījumā atzīšana nevarēja būt. Tā kā šeit vajadzēja rīkoties, tā ir ar viena no tādām vēstures mācībām, vajadzēja rīkoties, kamēr vēl Kārļa Ulmaņa valdība bija pie varas. Ja, tad šeit vēlāk vairs nu nekādīgi. Bet tomēr, tātad šeit bija tas arī, ja mēs runājam par nepārtrauktības dažādām varbūt izpausmēm, tad šī bija viena no izpausmēm, kas arī faktiski būtu bijis nepieciešama, līdzīgi kā to izdarīja poļi, kuriem bija pilnvaras no dzimtenes, ja, kur pēkšņi vēl pie tam Polijas vēstniecībā Parīzē valsts prezidents nodeva zvērestu, jo vēstniecība, kā zināms, ir attiecīgās valsts teritorija, un arī iecēla valdības vadītājiem tālāk, teiksim, Polijas trimdas valdība varēja tālāk turpināt darbu, ja, un tā tālāk Latvijas gadījumā, pārējā Baltijas valsts gadījumā nekā tāda, diemžēl, nebija. Nu, un arī jautājums, ka Latvijas valdība nolēma pieņemt šo Padomju Savienības 40. gada 16. jūnija ultimātu, nepretoties ne diplomātiskā protesta veidā, ne militārā ceļā, ne arī nekādā veidā nepaziņoja savu nostāju, neformulēja to un nekonstatēja okupācijas faktu. Tas pēc tam Latvijas diplomātiem arī bija diezgan grūti pamatot un cīnīties, skaidrojot nepārtraukti nākošos 50 gadus, jo vienmēr varēja pārmest, kāpēc jūs tādī brīdī klusējāt. Tā kā, ja šādas lietas notiek, tad arī, acīm redzot, nu, šeit arī tā vēsturiskā pieredze, kas varbūt toreiz kā jaunai valstī nebija, nu, tātad kurā brīdī pie jebkuriem apstākļiem tomēr ir jāpaziņo un nevar nekādu citu iemeslu dēļ klusēt par to, kas notiek attiecībā uz valsti. Nu, tātad Latvijas diplomāti 40. gada jūlijā iesniedza protestus rietumvalstīm, pirmām kārtām Amerikas Savienoto valstu, Lielbritānijas,
valdībām un faktiski kopā ar pārējiem Baltijas kolēģiem. Tas arī bija viens no tādiem mudinājumiem, kāpēc Rietumu valstis sākot ar pirmām kārtām Amerikas Savienotās valstis sākot ar 40. gadu 23. jūliju un tālāk arī citas Rietumu valstis iesāka šo Baltijas valstu okupācijas neatzīšanas par likumību, tādu šo politiku. Ja. No šeit arī uzreiz jāmin, ka tas ļāva Baltijas valstu diplomātiem attiecīgajās valstīs turpināt darbu oficiālā statusā, dažās valstīs pusoficiālā un neoficiālā statusā, īpaši pēc otrā pasaules kara. Nu, tā tad arī šeit turpināja darbu tajās valstīs, kuras valdības turpināja atļaut šo pārstāvniecību darbību. Kas uzreiz ir svarīgi arī valsts kontinuitātes jautājumā, tas ir tas, ka, nu, it kā, kad, kamēr valsts ir neatkarīga, tikmēr jau nu, tas tā a priori tiek pieņemts un ir skaidrs, ka valsts turpina pastāvēt, bet sākot ar 40. Gada jūliju, Tātad Latvijas diplomāti Rietumvalstīs bija tie, kas aizsāka faktiski, kā mēs šodien teiktu, Latvijas valsts nepārtrauktības doktrīnas skaidrošanu. Jo īpaši šī skaidrošana bija vajadzīga tad, kad valsts neatkarība ir zaudēta. Ja? Un tad ir jāceļ augšā visi tie argumenti, kas tomēr norāda, ka Latvijas valsts turpina pastāvēt. Un diplomāti to arī darīja. Viņi bija palikuši vienīgie oficiālie Latvijas valsts pārstāvi faktiski. Savos amatos viņi bija palikuši Latvijas valsts augstākās amatpersonas, ja, no tām, kas vispār bija vairs iespējamas. Un viņi arī turpināja, kā arī šajā gada grāmatā publikācijā ir uzsverts, turpināja paust Latvijas valsts oficiālo viedokli dažādos jautājumos par starptautiskās politikas dažādiem jautājumiem, kas skāra gan Latvijas valsts, gan Latvijas valsts pilsoņu intereses. Nu, un tātad turpināja darboties sūtniecības Vašingtonā, Londonā, kādu laiku Buenos Airesā, Ženēvā, Rio de Janeiro, Madridē, kā arī daudzi karjeras konsulāti un goda konsulāti. Nu, un tātad arī Latvijas pārstāvniecību darbu ārzemēs vadīja Latvijas ārlietu un konsulārā dienesta vadītāji. Dažādos laikmetos secīgi tātad Kārlis Zariņš, Arnolds Speke, Anatols Dinbergs, viņi noteica vadlīnijas ārlietu jautājumos un iecēla pārstāvniecību darbiniekus, konsulus, personīgos pārstāvus, nu, dažādā, teiksim, veidā, jo dažas rietumu valsts, kā saka, neatzina Latvijas pārstāvis varbūt pilnā mērā, tālāk arī turpmākajos gados īpaši pēc otrā pasaules kara vairs nebija iespējams mūžībā aizgājušo darbinieku vietā, piemēram, iecelt jaunas sūtņus, bet tikai valdības nesamības dēļ tātad pilnvarotos lietuvežus, jā, vienu pakāpi mazāk, vienu pakāpi zemāk šajā amata gradācijā. Nu, un kā 2010. Gada maijā atzina Satversmes tiesa Latvijas diplomātisko pārstāvniecību darbību okupācijas periodā, bija Latvijas valsts rīcības spējas izpausme un okupācijas radītajā ārkārtas situācijā šī ierobežotā valsts rīcības spēja arī noteica pārstāvniecību darbību. Nu, un arī Satversmes tiesa savulaik minēja, ka 50 gadus Latvijas diplomāta ārzemēs uzturēja prasību par Latvijas valsti, un šis fakts ir būtisks nepārtrauktības doktrīnas kontekstā. Galvenie virzieni. Latvijas sūtniecībās bija tātad joprojām saglabājās politiskais darbs, kontakti ar citu valstu pārstāvjiem ļoti ierobežoti, sakarā ar to, ka vairs dažādiem konferencēm un tā tālāk nevarēja dabūt valdības pilnvaras, ja. Bet nu, tomēr šis diplomātiskais darbs turpinājās, darbs, kas attiecās uz Latvijas pilsoņiem, kuģiem un tā tālāk, tas koncentrējās konsulārajā nozarē, arī dzen ierobežotā veidā ārlietu dienests turpināja pildīt tās Latvijas Republikas tiesību normas, kas bija radītas pirms okupācijas un attiecās uz ārlietu dienesta darbību, īpaši, teiksim, konsulārajā jomā. Protams, ka daži panti
neatkarības zaudēšanas apstākļos vairs nebija pielietojami īpaši, kas par, kur bija runa par kaut kādiem, teiksim, sakariem un ziņojumu sūtīšanu, piemēram, uz ārlietu ministriju Rīgā un tā tālāk, tas vairs nevarēja darboties. Bet it īpaši konsulārā jomā, protams, ka galvenais izpaudums bija Latvijas Republikas ārzemju pasu izsniegšana, it īpaši pēc otrā pasaules kara bēgļiem lielā skaitā. Nu, un tātad arī kuģu jūrnieku konsulārā pāraudzība īpašnieku, kuģu īpašnieku interešu aizsardzība. Nu, tālāk arī otrā pasaules kara laikā vairāk, faktiski, kā mēs zinām, 5 gadu laikā trīs reizes Latvijā nomainījās okupācijas varas un Latvijas diplomātija pauda vienmēr iesniedza protestus pie rezidences valstu valdībām par informējot par situāciju Latvijā un aicinot joprojām turpināt Latvijas Republikas atzīšanu un neatzīt, kas savukārt nozīmē, tad neatzīt svešo varu īstenotos pasākumus Latvijā par likumīgiem. Tas jau arī notika. Un tātad arī svarīgs diplomātu darbības virziens bija informatīvais darbs. Un tātad arī nepārtraukti, jo projām bija jāinformē par to, kāda ir situācija Latvijā. Tātad 50 gadu laikā tika atgādināts Latvijas tiesības, nodrošināta arī valsts juridiskā eksistence, saglabāta lielākā daļa no Latvijas zelta ārzemēs, un faktiski ir jābrīno diplomātu ticība savai valstī, ka viņi 50 gadus, nu, faktiski daudzi diplomāti līdz savai nāvei turpināja atrasties savos posteņos un aizstāvēja Latvijas intereses arī tad, kad ilgus gadus cerības uz tādām reālām pārmaiņām tikpat kā nebija. Nu, tātad arī diplomāti ņēma vērā starptautisko tiesību normas un faktiski uzkrāja pieredzi, kas viņiem vēlāk noderēja tīpaši tajā laikā, kad jau 80. Gadu beigās atmodas laikā diplomāti, toreiz Latvijas sūtniecība Vašingtonā sniedza vērtīgus ieteikumus, kas attiecās uz starptautisko tiesību normu izmantošanu Latvijas atjaunošanas procesā, jo tur bija tāda vienu brīdi bija tas tā diskusija par to, ka vai kā tikt pie neatkarīgas Latvijas valsts vai veidot pilnīgi jaunu Latvijas valsts vai atjaunot 18. Gada Latvijas valsti. Un tad diplomāti, kas nekad vispār pat savās domās nebija pieļāvuši, ka varētu būt kaut kāda jauna valsts nākotnē, ja? Viņi strikti nostājās par to, ka ja gadījumā tiktu Rīgā izlēmts veidot jaunu Latvijas valsti, tad neko no tās Latvijas starptautiskās atzīšanas, šī statusa, kas bija iegūts sākot no 1918. Gada, nekādā gadījumā nekas no tā vairs nebūtu izmantojams. Nu, un tātad arī, ko mēs vēl varam minēt, kas saka, sadarbību ar trimdas organizācijām, dokumentu iesniegšanu Rietumvalstu valdībām par starptautisko tiesību pārkāpumiem pret Latviju, informēšana savā laikā, piemēram, par neiespējamību Latvijai piedalīties pēdējā tautu savienības, jau šodien minētajā pilnsapulcē 46. Gadā. Nu, un 88. Gada beigās Latvijas sūtniecība Vašingtonā sāk neoficiāls kontakts ar neatkarības atbalstītāju kustību pārstāvjiem no Latvijas. Viņiem bija principāli nostāja par to, ka nekādā gadījumā ar padomu iestādēm nekad nebija viņiem, protams, nekādu kontaktu. Nu, un sākās Latvijas ārlietu dienas Rietumvalstīs un tautas frontes sadarbība, LTF pārstāvju vizītes pēc 90. Gada 4. Maija arī dzen jau Latvijas valdības pārstāvju vizītes, ir īpaši Amerikas Savienotajās valstīs, bet līdz 91. Gada
21. augustam. Nu, protams, Latvijā bija šis pārējais periods, ir tā saucamais divvaldības periods, un līdz ar to, kamēr Latvijas neatkarības atjaunošana nebija starptautiski atzīta, tikmēr ir Latvijas ārlietu dienests Rietumvalstīs Anatola Dinberga vadībā nebija pakļauts Latvijas Republikas pārējais perioda valdībai, kaut gan ar to sadarbojās. Nu, arī 90. 91. Gadā Latvijas ārlietu dienests faktiski deva nozīmīgu ieguldījumu tādā Latvijas valsts reintegrācijas procesā starptautiskajā apritē, izmantojot arī, teiksim, savas iespējas, atgādinot, kā precīzāk izmantot vienu otru starptautisko tiesību normu, uz ko atsaukties visi diplomāti. Protams, nebija juristi, bet tomēr šī pieredze bija uzkrāta diezgan ievērojama gadu desmitu laikā, iesniedzot dažādus protestus, vienmēr argumentējot, meklējot šos argumentus, un starptautisko tiesību normas tika izmantot diezgan bieži. Vairāki diplomāti arī pieredzēja Latvijas neatkarības atjaunošanu, pirmām kārtām leģendārais sūtniecības Vašingtonā vadītājs Anatols Dinbergs, kurš savā ilgajā karjerā Vašingtonā bija ticies ar 10 Amerikas Savienoto valstu prezidentiem, sākot ar Franklin Delano Roosevelt un beidzot ar George Herbertu Walker Bushu. Ja, man liekas, tik ilga kadence diplomāta amatā vēl lielāka bija tikai Igaunijas pārstāvim Ernstam Jaksonam. Nu, un tā tad faktiski, bet tomēr tātad rezumējot, mēs varam teikt, ka šie 50 okupācijas gadi radīs sarežģītu un specifisku periodu Latvijas ārlietu dienesta vēsturē. Faktiski, nu, man šeit nav iespējas pakavēties pie dažādām niansēm, protams, bet faktiski Latvijas, tāpat arī Igaunijas un Lietuvas diplomāti bija spiesti saskarties ar dažādām diplomātijas un starptautiskās dzīves niansēm, kuras tradicionāli suverēna neatkarīgu valstu diplomāti nebija spiesti piedzīvot, jā, šādu pieredzi. Jā. Nu, un tātad šī diplomāta ilgadējā darbība, ticība neatkarības atjaunošanai ir bezprecedenta gadījums gan pasaules diplomātijas vēsturē. Šeit mēs šodien runājam par Latvijas pienesumu un Latvijas tradīciju. Ja? Tad šis pienesums gan pasaules diplomātijas vēsturē, gan, man liekas, arī starptautiskajās nu, tiesībās. Tad šo politisko, juridisko, arī tā skaita argumentu izmantošana savā darbībā. Protams, vēl īsi nobeigumā es varētu, protams, pieminēt gan šo Latvijas jautājumu izskatīšanu dažādās tiesās, arī kur diplomāti iesniedz dokumentus Latvijas starptautisko līgumu turpināšanos, tika deponēta no Tautas Savienības arī ANO ģenerālsekretāram savā laikā. Amerika, piemēram, uzskatīja, ka vairāk nekā 10 pirms kara starp Latviju un Amerikas Savienoto valstīm noslēgto līgumu joprojām ir spēkā. Nu, un tā tad arī, kā jau es teicu, šī konsulārā praksa Latvijas pases, tā tomēr un tā tālāk. Līdz ar to mēs varam noslēgt, ka Latvijas ārlietu dienests trimdas valdības neesamības apstākļos pietiekam pārliecinoši aizstāvēja Latvijas valsts intereses. Paldies! Jā, paldies Aināram. Kā jūs redzat, tad dzirdat, tad, protams, jo vairāk mēs sākam skatīties, ko tad mēs esam uzkrājuši savā valstiskuma vēsturē, kā savas tradīcijas elementus, jo vairāk mēs tos atrodam. Līdz ar to par to var runāt daudz. Tas, ko es vēlos pasvītrot, savalkot kopā iepriekšējos divus runātājus, tātad ir divi tiesību institūti, proti valsts atbildība un arī valsts nepārtrauktība. Valsts nepārtrauktība starptautiskajās tiesībās, es esmu par to rakstījusi, ir kontroversāla doktrīna. Un tik tiešām, kā Ainārs pareizi atzīmēja, pateicoties Latvijas
diplomātiskajam dienestam, bet arī Latvijas parlamenta un valdības pārstāvjiem un senāta pārstāvjiem, kuri vēl darbojās pēc valsts okupācijas, un arī Igaunijas un Lietuvas tātad, prakses piemēriem, starptautisko tiesību teorijā un vēsturē valsts nepārtrauktības tiesība institūts ir konsolidēts. Daudz nopietnākā tas bija, teiksim, 50 gadus atpakaļ. Un šajā gadījumā tas ir atkal Baltijas valstu un konkrēto cilvēku pienesums. Un par to arī, lai vai kādos apstākļos, bet ir pamats būt lepniem. No šīs starptautiskās dimensijas, kā mēs pāriesim uz nacionālo dimensiju, un kā es teicu, valsts nepārtrauktība tiešām nav ļoti daudz aprobēts tiesība institūts un Latvijas darbības starptautiski, bet arī iekšēji. Tātad mūsu tiesiskajā sistēmā ir tas, kas ir palīdzējis konsolidēt šo tiesība institūtu, un līdz ar to mēs turpinām, un es dodu vārdu Latvijas universitātes docentam, tiesību zinātņu doktoram Jānim Plepam, tātad no konstitucionālo tiesību viedokļa, no konstitūcijas, no pamatnormas turpinātības viedokļa, kā tad mums ir ar tradīciju šajā ziņā. Lūdzu, Jāni. Labdien, paldies Ziemeles kundze par iespēju piedalīties un dalīties ar dažām domām saistībā ar mūsu kopējo rakstu, kas nu jau ir publicēts un pieejams, un es ceru, ka mūsu šodienas diskusijas varētu raisīt un veidot interesi par šī raksta lasīšanu, izlasīšanu, izmantošanu darbā. Un es patiesībā jūs jau formulējāt to pirmo teikumu, ar ko es vēlējos sākt, ka nepārtrauktība nav tikai starptautisko tiesību koncepts, kas ir lietojams uz āru. Nepārtrauktība ir ārkārtīgi nozīmīgas sekas, konsekvences tajā, kā tas process notiek arī tiesiskajā sistēmā iekšienē un arī konstitucionālajās tiesībās. Un par to es gribētu tuvākajās minūtēs parunāt. Un vēl viena lieta, ko es noteikti vēlētos uzsvērt, un man liels prieks runāt ir pēc doktora Aināra Lerha, jo šajos pētījumos ārkārtīgi nozīmīga dažādu nozaru sadarbība, starpdisciplinārie pētījumi, jo vēsturnieki ļoti bieži atrod tieši vajadzīgos faktus, notikumus, izveidošo stāstu, kas ir noticis pagātnē, un tad attiecīgi mēs jau juristi to varam izmantot savos pētījumos dotiem juridisko novērtējumu. Un tādā ziņā gan doktora Lerha, gan arī doktora Ulda Neiburga pētījumi ir bijuši ārkārtīgi palīdzīgi, lai varētu šo te konstitucionālo dimensiju uzbūvēt. Un kolēģi, tātad es vairāk runāšu par to valsts elementu, kas skar valsts varu, un divās izpausmēs, tātad satversme kā tāda, un satversmē paredzētā valsts iekārta, jeb valsts vara, kā tā tiek īstenota. Un tas, kas ir ārkārtīgi būtiski gan konstitucionālo tiesību perspektīvā, gan arī starptautisko tiesību perspektīvā, es teiktu, ir fakts, ka mūsu satversme ir bijusi visu laiku, un attiecīgi nākamgad mēs svinēsim satversmes simtgadi, bet tas, kas padara šo faktu vēl unikālāku, ka satversme ir atjaunota kā reāli darbojošā konstitūcija pēc vairāk nekā 50, gandrīz 60 gadu pātraukuma. Tas fakts ir ārkārtīgi redz, ka reāli tiek atjaunota šāda tipa konstitucionālās iekārtas darbība pēc tik liela pārtraukuma. Un tas bija iespējams lielā mērā tāpēc, ka satversme nekad nav piederējusi vēsturei. Un esmu izviltis to jēdzienu, kas ir lietots 4. maija deklarācijā Latvijas valsts konstitucionāla tiesiskais pamats, satversmes 1., 2., 3., 6. pants tajā laikā, un faktiski šie panti arī nosaka to Latvijas valsts identitāti, kā tagad moderni būtu teikt, respektīvi kādai būtu jābūt neatkarīgai Latvijas valstī. Tur iekšā ir gan tautas suverenitāte, respektīvi un demokrātiskas republikas konstrukcija,
gan arī iedzīvotāju kopums, teritorija, valsts vara, tātad visi elementi ir ietverti. Un no šī raugoties, lai kādas diskusijas pastāvētu Latvijas sabiedrībā okupācijas laikā, kādai vajadzētu būt neatkarīgai Latvijai, par šo pamatu šķiet vienprātīgi bija visi. Respektīvi, mērķis ir atjaunot neatkarīgu demokrātisku Latvijas valsti, un tas ir tas atskaites punkts, kādā veidā darbojās gan Latvijas sūtņi, gan nacionālā pretošanās kustība visās tās izpausmes formās okupētajā Latvijā un arī trimda. Un tādā ziņā mēs varam redzēt, ka satversme lielā mērā, mēs varam teikt, ir nacionālās pretošanās kustības pamats. Tātad tur ir iekodēta tā ideja, par ko nacionālā pretošanās kustība visu okupācijas laiku cīnās. Un savukārt satversmes atjaunošana, kas notiek pēc neatkarības atjaunošanas, lielā mērā šo nepārtrauktību padara uzskatāmu. Un šeit es nevelti gribētu padalīties ar valsts prezidenta Gunta Ulmaņa fotogrāfiju sanākot 5. Saeimai. Jo Gunta Ulmaņa ievēlēšana arī ir viens no tādas simboliskiem nepārtrauktības elementiem. Respektīvi, kā tā laika ministra prezidents Valdis Birkaus teica, mēs atjaunojām valsts neatkarību, mēs atjaunojām satversmes darbību, mēs pat prezidentu ievēlējām ar tādu pašu uzvārdu, kāds bija pirms okupācijas. Tātad arī šajā momentā parādās šī simboliskā saikne, leģitimitāte, pirms okupācijas valsts un ministra prezidents Kārlis Ulmanis. Šajā brīdī tiek ievēlēts valsts prezidents Guntis Ulmanis, parādot tā kā laiku saslēgšanos. Un faktiski tas arī ir tāda izpausme, kas saistīta ar satversmes atjaunošanu, jo tas ir ārkārtīgi būtiski, ka mums šāda iespēja bija, ka varēja atjaunot satversmi, jo tas ietaupīja laiku un respektīvi ļāva pievērst uzmanību citiem jautājumiem nekonstitucionālām diskusijām. Un ko nozīmē satversmes atjaunošana? Satversmē paredzētās institūcijas tika atjaunotas, mēs redzam, ka visas institūcijas ir atjaunotas. Šo institūciju darbību nosakošie likumi lielā mērā tika atjaunoti. Piemēram, 5. Saeima sāka darbu pieņemot lēmumu, pagaidām piemērot 29. Gada Saeimas kārtības rulli. 93. Gadā pieņemts lēmums piemērot 29. Gada kārtības rulli, arī ministru kabineta iekārtas likuma atjaunošana, valsts kontrolas likuma atjaunošana, tātad tiesiskā rāmja atjaunošana. Šā ietvara atjaunošana deva iespēju arī izmantot iepriekšējo satversmes piemērošanas praksi, tiesību zinātni, vispirms Kārļa Dišlera darbus, un arī gan parlamentārās paražas, gan arī Latvijas senāta spriedumus par satversmes normu piemērošanu. Faktiski mēs iegūstam, atjaunojot konstitūciju, ne tikai kā sakot, tekstu, par kuru nekas varbūt nav zināms, bet mēs iegūstam tekstu, kas ir apaudzēts ar reāliem precedentiem, pavadošiem dokumentiem, un mums ir iespējams šo te materiālu sekmīgi piemērot. Tas, kas šeit jāteic, arī jāuzsver šajā brīdī, ka, protams, satversmes atjaunošana nozīmē arī pareizas satversmes izpratnes atbilstošu rietumu tiesību lokam atjaunošanu, satversmes vērtību izpratnes atjaunošanu. Un tas bija izaicinoši, lai atgūtu šīs zināšanas, jo sabiedrībai un arī juristu kopienai zināšanu par satversmi 93. gadā bija ārkārtīgi maz, un lielā mērā šī darbība notika gan mācoties, gan paralēli piemērojot šīs normas. Un tādā ziņā raugoties uz šo transformācijas procesu, mēs varam teikt, ka tas ir abrīnojams, o lielajās lietās viss tika paveikts ārkārtīgi precīzi, un to progresu nevar nenovērtēt. Tas, kas ir šeit viens ārkārtīgi vēl interesants moments, institūcija atjaunošana vai saglabāšana nozīmē, zinām, tādu identitāti vai pašdefinēšanu, kas mēs esam. Un šeit mēs varam redzēt, ka politiskās institūcijas, Saeima, valsts prezidents, ministru kabinets, ārkārtīgi strauji un ātri transformējās. Tā pagātne ar okupētās sistēmas saiknēm tika nogriezta, un lielā mērā doti strauji un ātri tika veidota šī jaunā perspektīva. Tas, kas iezīmējas kā tāds interesants fakts,
ka tiesu varā tas nenotika tik ātri un, ne, un nepārprotami. Un tur šī te identitātes līnija ir, kā lai to saka, mazliet dualistiska vai nu, tāda līdz galam neskaidrai varētu teikt, ko, ko savā ziņā simboliski varētu raksturot arī, piemēram, šī brīža teiksim, tā augstākās tiesas nosaukums, kur mēs lietojam nosaukumu augstākā tiesa šķērsvītras senāts. Respektīvi, kas man šķiet parāda šo identitātes konstrukciju, ka nav bijusi strauja atgriešanās satversmes sistēmā, bet evolutīvi kaut ko paturpinot arī no okupācijas laika pieredzes. Un runājot par valsts varu, ir svarīgi apzināties, ka Latvijas valsts vara visu laiku ir bijusi rīcībspējīga, ne pilnā apjomā, un tas ir tas, par ko runāja doktors Ainārs Lerhis pirms brīža, vairākas reizes pieminot arī sūtni Anatolu Dinbergu, un es vēlējos padalīties arī ar šo bildi, Anatola Dinberga ierašanās Rīgā. Un tas ir ārkārtīgi svarīgs moments, ka notiek appusēja atzīšana. Latvijas ārlietu dienas, kas ir darbojies nepārtraukt trimdā visu laiku, atzīst neatkarīgās Latvijas valsts valdību, un savukārt neatkarīgās Latvijas valsts ārlietu dienestu uzņem kā savu struktūru. Un šis, šis ir simboliskais moments, kad divas Latvijas valsts tādas tā kā rīcības spējas zari saplūst vienā, vienā pamatīgā koka saknē, uz kā tālāk būvēt jau atjaunotās, atjaunoto varas sistēmu. Un, un runājot par ārlietu dienestu, man liekas arī kolēģis Ainārs Lerhis uzsvēra svarīgākos posmus, tos neatkārtošu, bet es divus punktus gribētu šajā vietā pielikt par politiskās turpinātības nozīmi, ka bija mums Latvijas centrālā padome, kas mēģināja veidot arī politiskas struktūras un mēģināt panākt neatkarības atjaunošanu cīnoties pret abām okupācijas varām, kas savu darbību balstīja uz satversmi un tā kā turpināja ceturtās saimes pilnvaras. Un, un šeit, ja tā var teikt, ir, tā tad runājot par ceturto saimu, no satversmes viedokļa raugoties, ceturtā saima mums sanāktu visgarākā saima Latvijas vēsturē. Kolēģis Ainārs Lerhis minēja, cik ASV prezidentus ir saticis sūtnis Dinbergs, bet runājot par ceturtās saimas pilnvarām, kas tika ievēlēta 31. Gadā, atbilstoši satversmei, pilnvaras beidzas tad, kad sanāk nākamā saima. Respektīvi iepriekšējās saimas pilnvaras beidzas tad, kad sanāk nākamā saima, un piektā saima sanāca tikai 93. Gadā. Faktiski, ja tā formāli juridiski raugāmies no satversmes viedokļa, tad diezgan garš laika strēķis. Jāteic, ka tajā brīdī, kad sanāca piektā saima, mūsu vidū dzīvi bija tikai divi ceturtās saimas deputāti. Bet šie deputāti, daudz no šiem deputātiem aktīvi darbojās, un piemēram, 77. Gadā vismaz 10 ceturtās saimas deputāti parakstīja protesta vēstuli Lielbritānijas premjerministram, iebilstot pret Latvijas zelta atdošanu padomju savienībai. Tieši uzrādot šo te faktu, ka viņi pārstāv Latvijas tautu kā tautas priekšstāvi, un Latvijas republika joprojām pastāv starptautiski, un viņi iebilst pret šo faktu. Un, protams, arī centrālās padomes ietvaros ir jau salīdzinoši labāk zināmais fakts par to, ka gan Pauls Kalniņš, gan pēc tam Jāzeps Rancāns izpildīja valsts prezidenta vietu atbilstoši satversmē. Un es gribētu kopsavilkt ar tādām zināmām trīs tēzēm vai trīs punktiem. Pirmais ir tas, ka vēstures zināšanas vai, vai savu tradīciju apzināšanās mūs noteikti padara zinošākus. Mēs labāk saprotam procesus, kas ir notikuši, un šeit es atkal gribētu pilnībā pievienoties profesoras Ziemeles ievada referātam, kur tika minēts, ka tas, ka mēs zinām, kas noticis pagātnē, ļauj labāk saprast, kādā veidā šiem riskiem vai potenciālajiem izaicinājumiem saskarties, risināt šodienā vai vēl uz priekšu raugoties. Otra lieta, kas ir būtiska, ka šo te faktu apzināšana, popularizēšana un atgriešanās sabiedrības vēsturiskajā atmiņā
neapšaubāmi stiprina mūsu valstiskumu, padziļina mūsu valstiskumu. Un mēs varam justies salīdzinoši, teiksim, zinošāki un novērtējot šo cilvēku paveikto, arī faktiski tas veido kārtīgāku valsts pamatu. Tieši tādā veidā arī skatoties savu konkrētiem uzvārdiem, mēs redzam, ka nebija tā, ka šī nepārtrauktība bija virtuāla vai tikai dokumentos pastāvoša. Tur apakšā ir reāli cilvēki, reāli cilvēku mūža darbs un arī sasniegumi, kas tika paveikti ar ticību Latvijai. Un noslēdzot šajā vietā ar pašu pēdējo punktu, ko es gribētu arī varbūt, kā zinām, tēzi viemest, tad man liekas, ka šis vēstures skaidrošanas darbs vēl tikai sācies ir, jo sabiedrības vēsturiskajā atmiņā šie te nepārtrauktībai svarīgie vēsturiskie punkti, cilvēki, atslēgas uzvārdi ir salīdzinoši maz zināmi. Piemēram, ja mēs skatāmies vēstures grāmatu, mēs varam ļoti daudz ko uzzināt par okupācijas laika pārvaldi. Piemēram, Latvijas PSR ministru padomes priekšsēdētājus, pirmos sekretārus, mēs varam redzēt diezgan plašs apraksts, kādā veidā funkcionēja okupācijas pārvalde Latvijā. Savukārt, jautājums, vai ārlietu dienas trimdā sūknis Dinbergs un citi nepārtrauktībai svarīgie elementi ir tikpat plaši atspoguļoti. Jo šeit iespējams ir nepieciešama paradigmas maiņa, nevis runāt par to, kā okupācijas pārvalde tika īstenot Latvijā okupētajā, bet runāt par to, kā Latvijas valsts turpināja pastāvēt visus 50 gadus, uzrādot arī konkrētus elementus. Paldies jums par uzmanību. Jā, liels paldies Jānim Plepam. Un tātad, tas, ko mēs dzirdējām, vēlreiz parāda to, cik neviennozīmīgi vispār ir saprast valsts nepārtrauktību veidojošos elementus, gan starptautiskos, gan nacionālos, tiesiskos un citus. Un es tik tiešām piekrītu šai tēzei, ka jo man ir ļoti interesanti skatīties, par cik es pie šī jautājuma strādāju 90. gados. Bet man nākas piekrist tam, ka mēs vēl paši Latvijā līdz galam neesam šo paradigmu nomainījuši, un tās tradīcijas, kas mums šodien veido, viņas pilnībā nav atklātas. Un tādēļ arī ir nozīme jūsu pētījumiem un mūsu kopējiem pētījumiem. Un uz šīs tēzes es domāju, ka mēs plūstoši turpinām, jo kāds ir izaicinājums tieši nacionālai tiesiskai sistēmai valsts nepārtrauktības plašākajā ietverā, par to arī daudz ir rakstījis profesors Jānis Lazdiņš, arī viens no mūsu raksta līdzautoriem, un padalīsies savās tēzēs ar mums. Lūdzu, Lazdiņkums. Jā, labrīt, kolēģi, labrīt, cienījamā priekšsēdētāji, paldies, kad ir iespēja jūs uzrunāt. Un tātad par Latvijas tiesību sistēmas identitāti un savu īso priekšlasījumu es gribētu sākt šādi. Vienai no vēsturiskās tiesību skolas pamat atziņai, ka neviens pierādījums nav pārliecinošs, ja tam nav vēsturiski izsakojams pamatojums. Ja? To jau mēs arī no kolēģa Jāņa Plepa dzirdējām. Nu, es nedaudz tādā plašākā tvērumā mēģināšu to izskaidrot. Nu, līdz ar to vēsturiskā izsakojamība. Un šeit es gribētu teikt, ka Latvijas tiesību sistēma kopš 13. 14. Gadsimta mies ir iekļauta. Jā, ir iekļauta, nevis iekļāvās, bet ir iekļauta romiešu ģermāņu tiesību ģimene. Nu, kas par to liecina? Nu, par to liecina visu pirms neapšaubām kanoniskās tiesības, ja, kas stājās spēkā Latvijas teritorijā, jeb tik sāk piemērot šīs tiesības. Bet neapšaubām tātad, ja mēs skatāmies citas tiesību nozares, tās ir divi fakti. Un tās ir 13. 14. Gadsimta mijā, tieši precīzi gads nav zināms,
stājās spēkā Rīgas pārstrādātie statūti, ja, pēc Hanzas pilsētu tiesību parauga, tātad vācu ģermāņu tiesības attiecībā pamatā, tātad uz civiltiesībām un tirdzniecības tiesībām, un arī senākās bruņinieka tiesības, jeb vācu, ja, tātad šīs te lēņu tiesības. Sākot ar 15. 16. Gadsimtu, līdzīgi kā citās vācu zemēs, jā, Livonijas Savienība ir viena vācu zeme, līdzīgi kā citās vācu zemēs, sākās totāla romiešu civiltiesība recepcija ar caur, ar universitāšu tātad šo profesoru darba starpniecību. Problēma varbūt neliela ir tāda, kad viduslaikos Latvijā nav neviena, Latvijas teritorijā nav neviena universitāte, un līdz ar to Livonijas Savienība izmanto citās vācu zemēs universitāšu tātad šo profesoru darbus un caur viņu darbiem, tad arī augstākās tiesas piemēro, sāk piemērot šīs te romiešu civiltiesības, kas arī nosaka tā saucamo totālo recepciju. Nākošais būtisks tāds attīstības posms sākās 17. Gadsimtā, kad tagadējā Rīga un Vidzeme, jā, tagad mēs tā viņus saucam par Rīgu un Vidzemi, tobrīd jēdziens Vidzemi nav, protams, pazīstams, ir Livonijas province, pazīstam kā Livonijas, Zviedru Livonijas, tātad šī province, un šeit jāmin noteikti ir Zviedru valdnieku, Zviedru karaļu, šis apgaismotais humanisms, kas ienāk Latvijā un nostiprina tās reformācijas un luterānisma tradīcijas, kas arī ļāva attīstīties un nostiprināties starp citu latviešu valodai. Ja, to noteikti nevar novērtēt par zemu, bet ja runājam par humanismu, tad noteikti jāpiemin, ka Zviedru laikā, tas ir Kāras 11. Tieši konkrēti šajā gadījumā, tātad aizliedz cilvēku spīdzināšanu inkvizīcijas procesā tad ietvarā, un tas pamatojums bija ļoti skaists, manuprāt, un es principā, es domāju, varētu ar viņu nocitēt, labāk atlaist kādu noziedzinieku netiesātu, nekā notiesāt nevainīgu. Nu, kā prasās personu, ja, bet nu, tur tā nav minēts. Jāsaka tā, ka Tērbats Hofties, jo tobrīd Hofties atrodas pie universitātes, nevis otrādi, ja. Kara laikā viņi pārceļ uz Rīgu tikai, ja. Un jā, nu, tur bija iebildumi, jeb tādā lūguma formā, kad nu varbūt tomēr ņemot vērā tātad Livonijas provinces atrašanās vietu, tātad blakus tātad Krievija atrodas, kad nu varbūt izņēmuma kārtā tātad Livoniešiem varētu atļaut turpināt tātad iegūt pierādījums spīdzināšanas rezultātā. Nu, valdnieks šādu iespēju noraida, valdnieku arī nepārliecināja Hoftiesas arguments, ja Livonijā vairāk nebūs šī te spīdzināšanas elementa, tad visu apkārtējo zemju noziedzinieki pārcelsies uz dzīvi Livonijā. Tātad valdnieku tas nepārliecina, un tātad spīdzināšana tātad Zviedru laikos tiek izbeigt, nu, pretēji tam, nu, spīdzināšana Kurzemes hercogistē turpinājās līdz pat Kurzemes hercogistes pievienošanas Krievijas tātad impērijai. Zviedru laiks tā daudz, ko ir devis, jā, un noteikti arī ņemot vērā, kad spīdzināšana ir procesa sastāvdaļa, tad arī ar Zviedriem mums saistās tas, kad tiesu vara tiek nodalīta no pārvaldes varas, Par neatkarību tiesa varbūt ir nedaudz par agru vēl runāt, jo nu, karals varēja izņemt jebkuru lietu un pats izskatīt, ko dažkārt arī Zviedru karaļi darīja, bet atkal kārtējo reizi jāsāk parasti, tas notika humāna apsvēruma tātad vadībā. No Zviedru laikiem juristu profesija iegūst milzīgu nozīmi, jo visās tiesās pusē no piesēdētājiem ir jābūt vai nu ar juridisko izglītību vai tiesībās pieredzējušiem vīriem. Jā, tobrīd ar universitāšu juristu izglītību cilvēku nepietiek, līdz ar to arī tiek atzīts, ka nu, vairākus gadus strādājot pie tiesām, jā, nu, kaut kādas zināšanas tiesībās tomēr tā tad var iegūt.
Un vēl neapšaubām tā tad, nu, to parasti saista ar sieviešu tiesībām, tad, nu, luterāniskā baznīca jau atļauj laulību šķirt, ja. Un līdz ar to, nu, nevēlam vīru var tikt vaļā, ja, teiksim, kā ir, ja vīrs necienīgi izturās pret sievu, bet, nu, es gribētu teikt arī otrādi, nu, vīrs no raganas ar var tikt vaļā šajā gadījumā, ja, jebkurā gadījumā es stāvu tā dzimumu vienlīdzības šajās pozīcijās un uzskatu, ka, nu, pie zināmiem apstākļiem, tiešām pie zināmiem apstākļiem laulība ir tiešām arī šķirama. Nākošais posms neapšaubām Latvijas tiesību tradīcijas attīstībā saistās arī ar pievienošanos Krievijas impērijai. Nu, viens ir tas, kad Pēters pirmais un faktiski līdz pat 19. Gadsimta vidum viss Krievijas imperātori, tad atzīst agrākās tiesības un privilēģijas Baltijas novadā. Līdz ar to tas nozīmē, ka Vācu zviedru tiesību tradīcija vairāk kā 100 gadus turpina attīstīties arī Krievijas impērijas sastāvā. Jā, ar 19. Gadsimta sevišķi otro pusi. Baltijā stājās spēkā daudzi Krievijas likumi, nu, pamatā tos mēs varam saistīt ar tātad, publiskajām tiesībām. Nu, visu pirms noteikti, nu, tas gan jau ir 20. Gadsimta sākums, 1906. Gada valsts pamatlikumu, ko dažkārt daudz pat nezinu, ka Krievijas impērijā tādi bijuši, un Krievijas impērija savus pēdējos pastāvēšanas gados bija tātad konstitucionāla monarhija, bet arī tiesu iekārtas un procesu likumi, soda tiesības. Un šajā gadījumā varētu uzdot retoriski jautājumu, vai tas nepārtrauc Latvijas tiesību tradīciju, uz to var droši atbildēt noteikti. Nē, tāpēc, kad Krievijas tiesības 19. Gadsimtā tiek izstrādāts par paraugu pamatā ņemot franču un prūšu, tātad šīs tiesības ir vācu tiesības kā tādas. Nu, daudz Krievijas zinātnieki mēģina teikt, ka nē, mēs paši visi esam radījuši, nu es tam nepiekrītu. Ja? Ir pilnīgi skaidrs, ka tātad šie paraugi redzami, ja paskatās arī un papēta, ja tātad, kā tie likumi ir tapuši, kādi citu valstu tātad, likumi šajos jomā ir pētīti. Nu, jāsaka tā, ka, jā, protams, ne tikai franču un prūšu pieredze ir pētīti, ir vēl citu Eiropas valstu pieredze pētīti, jā, bet, nu, pamatā, es domāju, tomēr mēs varam runāt par franču un prūšu šo tiesību izpratni. Jautājums ir neapšaubām par padomju laiku tātad šīm tiesībām, un šeit es gribētu teikt tā, nu, viņas jau balstās uz marksismu, jā. Marksiskā izpratne, un kas tad ir Kārlis Marks? Nu, Kārlis Marks ir vācu jurists. Un kas ir tā tad šīs, nu, marksisma, nu, es teiktu, pamatavots ir vācu klasiskā filozofija. Un kas ir redzamākie vācu klasiskās filozofijas pārstāvi? Tātad Fichte, Kants, Hegels, Schellings. Nu, varbūt tā zināmā problēma, protams, saistās ar to, ka šādu vācu marksisko teoriju padomju tiesību formā ietēr tieši krievu komunisti. Varbūt, ja tas būtu noticis Vācijā, tas ļoti iespējams izskatītos daudz savādāk. Jebkurā gadījumā tā tad, tas varbūt tas būtiskākais ir, kad 1990. 91. Gadā tā tad Latvija atjaunoja tātad savu neatkarību atbilstošu nepārtrauktības tātad kontinuitātes šai doktrīnai. Un tas būtiskākais, manuprāt, ir, kad stājās arī spēkā tomēr Latvijas Republikas satvērsme pilnā apjomā. Un šajā ziņā tātad ir izdoti vairāki darbi, un arī, es nezinu, vai tagad viņus vajadzētu rādīt, ja es viņus te blakus gan es nolicis vai ne, bet es domāju, lielākā daļa mēs viņus zinām. Es varbūt vienīgais parādīšu tādu pirmo žurnāliņu, tas ir mūsu fakultātes numur viens, un tobrīd es nezināju, tāda 2010. Gada izdevums, un šeit arī ir viens tāds mans raksts, Latvijas Republikas tiesība attīstības tendences pēc neatkarības atjaunošanas 1991. Gadā. Jāsaka tā, ka šis raksts ir taps pateicoties, un es arī vēl tagad varu pateikt, liela paldies faktiski visiem Latvijas universitātes
Latvijas universitātes mācības spēkiem, nu vismaz tiem redzamākiem, kas ņēma dalību pie likumu un teorētisku nostāju tātad izstrādes, kā arī, nu, šeit jāsaka tā, nu, tas ir viens cits izdevums, cita izdevuma, te mēs varam, nu, šobrīd jau minēt tā, tad arī viņa ekscelence, jā, Latvijas valsts prezidenta Egīla Levita, kas ir ņēmis arī šo jautājumu izstrādē, un arī Eiropas cilvēktiesību tiesnesis Mārtiņš, tā tad Mits arī, kas ir par šiem jautājumiem tā tad rakstījis. Nu, un balstoties uz tiem, plus vēl pirmais augstākās tiesas priekšsādātājs, manuprāt, Gvido, tā tad Zem Ribo, Un par pašu satversmi, ja, tad viņa stājās spēkā tāda, kāda viņa bija tad, kad viņas darbība faktiski tātad tika apturēta sakarā ar valsts apvērsumu, ja, 1934. Gada. Un ir 85. Pants, manuprāt, un tur ir minēts pamat redakcijā, ka Latvijā ir zvērināto tiesas. Ja. Tagad tur ir, šis pants ir svītrots, tur ir satversmes tiesa, bet... Kas ir būtiski, ko es gribētu atzīmēt, ja, kad, jā, arī ar šo pānu stājās spēkā, bet tieši Gvido Zem Ribo atmiņas, kad šis ir vienīgais Latvijas Republikas satversmes pāns, kas tika pieņemts vienbalsīgi, un vienīgais pāns, kas netika izpildīts. Jā. Starp citu zvērināto tiesas netika ieviests Latvijā. Nu, es domāju, ka tas ir viens no trūkumiem patiesībā, ja šāda zvērināto tiesa būtu ieviests Latvijā. Vismaz atsevišķi ļoti būtiski svarīgi jautājumi. Tātad, izlemšanā, es domāju, tiesa varēja būt daudz lielāka autoritāte. Tas, ka šie nolēmumi tiesas noteikti nebūtu labāk, kādi viņi ir tagad, ja? Varbūt pat ar sliktāku kvalitāti, ja? Bet jebkurā gadījumā cilvēki redzētu, cik lielu darbu dara tiesneši un cik grūts ir šis darbs, lai tātad samierinātu šīs visas iespējamās puses. Viens no būtiskākajiem tādiem varbūt tās satversmes papildinājumiem noteikti 1998. Gada 15. Oktobrī pieņemtā satversmes 8. Nodaļa. Un šeit es varbūt tieši atsaukšos uz tātad Egīla Levitu un Mārtiņu Mitu, kad viņi arī raksta, kad 8. Nodaļa atbilst klasiskām, politiskām, pilsoniskām un sociālām pamattiesībām, kas ir atzīts visā demokrātiskā pasaulē. Tātad šis papildinājums, 8. Nodaļas, kas ir ļoti nozīmīgs arī, tātad ir demokrātiskās pasaules, tātad tiesība tradīcijā izstrādāts. Nu, vienīgais patsvarīgi man nedaudz ausīs griež 95. Tātad panta konstrukcija, kur savienot, manuprāt, divi, nu, diezgan atšķirīgi. Tātad institūtā ir cieņa un gods, bet, nu, principā var jau aizstāvēt arī vien panta ietvarā, arī aizsargāt abas šīs vērtības. Un varbūt noslēdzot patiesībā, es arī skatos pulksteni uz to laiku, cik man vajadzētu būt, jo saprot, man ir 15 minūtes. Nu, šajā ziņā tā tad pavisam tā schematiski varbūt tās, nu, profesors Kaspārs Balodis, tā tad raksta, kad komerclikums tika izstrādāts atbilstoši, tā tad Vācijas tirzniecības nolikumam un Šveices komerctiesību doktrīnai un tai izpratnē, ko mēs esam pārmantojuši no starpkartā tad Latvijas. Profesors Rozenfelds raksta, ka civil likuma arī atjaunoja spēkā faktiski tajā formā, kā tas pastāvēja līdz 1940. Gada tātad novembrim. Nu, izņēmums ir ģimenes tiesība daļa, kur tur, protams, vīri izšķirošā lomī jāsvītro ģimenes tiesiskajās attiecībās. Docents Erlāns Kalniņš par darba tiesībām, atkal kārtējo reizi vācu tiesību doktrīna, tātad šeit ir pamatā, kas ir pat unikāli, ja vāciešiem ir vairāk likumi, kas regulē darba tiesiskās attiecības, mums ir viens, to kolēģi no Vācijas atzīmējuši, viņi to zina, teica, skatīsimies, kā jums tas darbojās, vienota likuma tātad ietvarā. Nu, un principā arī tātad kopumā tātad gan docente Daina Ose, gan tātad par civilu procesu, gan Gunārs Kūtris par kriminālu procesu, gan Agra Reigas tātad par kriminālu likumu, visu šie autori raksta, gan tātad Latvijas, starpkara Latvijas pieredze, gan jaunākās Eiropas Savienības tiesība atziņas, un līdz ar to es tātad noslēdzot savu uzstāšanos, noteikti varu teikt,
ka Latvijas tiesības ir neatņemama Eiropas Savienības tiesības sistēmas sastāvdaļa. Ceru, ka man tas pierādīt izdevās atbilstoši vēsturiskai tiesību skolai. Un paldies par uzmanību. Jā, paldies profesoram Lazdiņam. Tiešām šī tēze ir ļoti vērtīga, lai mēs saprastu, kas mēs esam šodien. Var redzēt, ka šīs valsts nepārtrauktības ietvaros mēs vienlīdz arī esam cīnījušies par to mūsu identitāti, kas ir veidojusies gadsimtu gaitā, proti piederība šai rietumu tiesiskās domas un tiesiskai domai un rietumu tiesiskai telpai. Un es domāju, ka ļoti abrīnojami ātri mēs to sapratām, faktiski 15 minūtēs, tā kā paldies. Un ļoti plūstoši jau esam nonākuši līdz nākamajiem grāmatas autoriem un absolūti pašsaprotamai nākamai tēmai, proti jaunāko laiku šis tradīcijas slānis, kas veidojās, kas šī faktori ietekmē, ka Latvija vēlējās vēlreiz apstiprināt savu piederību Eiropas kultūra telpai caur un ar dalību Eiropas Savienībā. Nešaubīgi, šis ir šis jaunākais posms mūsu tradīcijas konsolidācijā un tad pētījumu par šo un izdzīvoja reāli arī praksē divi autori konkrētās sējuma, tātad Edvards Kušners un Esmeralda Balode Buraka. Un vēl viens tāds komentārs, ka mums šeit arī Edvarda personā ir vēl viens tāds starpdisciplinaritātes elements. Un jūs redzat, ka šeit tātad, gan tiesību zinātne ir gājusi plašumā un meklējusi sazobes ar citu tātad, profesiju zinātņu pārstāvjiem. Un arī šajā rakstā, šo raksta autoru, kas saka, izpildījumā, ir piemērs, kā var paskatīties nu, starpdisciplināri uz to, ko tad mēs faktiski darījām ar šo iestāšanos Eiropas Savienībā un kā mēs esam pievienojušies Eiropas tiesiskai telpai un kādas mums šīs pirmās varbūt tradīcijas un soļi parādās. Kolēģi, lūdzu, jums vārds. Labdien, dāmas un kungi. Vispirms liels paldies Ziemēles kundzei par iemeslu, un pamudinājumu atskatīties nesenā pagātnē. Es ceru, ka prezentācija ir redzama. Es domāju, ka iestāšanās Eiropas Savienībā bija viens visnotaļ interesants laiks priekš tiesiskās domas attīstības, jo tas bija process, kas no vienas puses ietvēra milzīga tiesību masīva un ārkārtīgi attīstītas un dziļas tiesību domas un telpas integrāciju Latvijas tiesiskajā telpā, vai arī var mēs uzskatīt otrādi, bet kas ir būtiski, tātad valstu virzību šai procesā noteica, tikai un vienīgi politiskā griba, tas neizrietēja no mūsu starptautiskām saistībām, ne Latvijai bija pienākums kaut ko konkrētu izdarīt noteiktā laikā, ne arī Eiropas Savienībai bija kāds pienākums uzņemt kādu dalību valstu pēc kādas mehāniska uzdevuma izpildes. Un ir dažādi aplēs, cik tā liels bija šis apjoms tiesību aktu, atkarībā no tā, cik sekundāros akts ieskaita, un tad tur un kāds tiesība avots arī no 80 tūkstoši līdz 150 tūkstoši lapuši bija tas apjoms darbu, par kur bija runāts. Un es nevaru nepieminēt vienu komandu šajā bildē. Es ar mainās attēli. Nemainās attēli. Tā. Tad jūs joprojām redzat pirmo ievadu attēlu.
Tad es lūkšu tomēr kādam citam pārņemt vadību prezentācijas. Tā, un es tad otrais slaids. Man nav kustības. Tā, aizgāja. Tātad šo jau es pieminēju, un tad mēs varam pāriet pie turpinot tradīciju ar vēsturiskiem foto. Šis spriežot pēc visu varētu būt gadsimtu mīs foto iestāde, kurā man bija tas gods strādāt. Viena no mazākajām komandām Austrumeiropā, kura bija atbildīga par šī darba apjoma koordinēšanu un kvalitātes kontroli visiem šiem simtiem tūkstošu lapušu Eiropas tiesību. Kā var redzēt, varbūt kāds atpazīst arī daži labi Latvijā, nu jau ļoti pazīstam advokātu. Dodamies tālāk. Eiropas tiesību pārņemšana bija raksturīga ar tās augto kustīgo mērķi. Pati Eiropas Savienība attīstījās dinamiski katru nedēļu, faktiski parādījās jauna tiesība akti, un laika rāmis nebija iepriekš zināms, līdz ar to mums nācās plānot un pārdomāt šo procesu vairākas reizes, nepārtraukt ne tikai papildinot zināšanas par to, kas ir noticis Eiropas Savienībā, bet būtībā, lai sekmīgi izprastu dažādas tiesību institūtus, dažādu nozarpolitiku attīstību, jāsako jau tiesību jaunredzes procesam. Un jaunredzes procesam, kurš sākās ar politikas veidošanu, ar tās augtajiem white papers, kas bija Latvijas tiesību tradīcijā tolaik neierasta lieta, ka tiesību, teiksim, rašanās ir sekas politikas veidošanai un skaidri definētai politikai, kā tas ir raksturīgs Eiropas Savienībai. Otra lieta, kas arī bija raksturīga, lūdzu nākamo, kas bija raksturīga šim procesam, bija neskaidrība īpaši Latvijas jurista vidū par to, ko darīt ar Eiropas Savienības tiesu nolēmumiem un ko darīt ar primārajiem tiesību aktiem, jo tā bija tiesība telpa ārpus Latvijas, tie bija tāda rakstura akti un avoti, kurus ļoti grūti integrēt atsevišķi stāvošas neatkarīgas valsts tiesību sistēmā, un savā ziņā tā bija tāda ļoti interesants brīdis, kad Latvijas juristiem jābūt tādiem Šrēdingera kaķiem, vienlaikus mēģinot turpināt veidot valsts vienotu monolītu tiesību sistēmu un integrēt pārnacionālos primāros tiesību aktus tiesas nolēmumus no citas būtībā tiesību sistēmas, kuras daļa mēs nevaram būt. Tātad vienlaikus gan būt tur, gan vienlaikus tur nebūt. Un tas bija ļoti sarežģīts un interesants brīdis, par ko es vēl brīdi vēlāk pateikšu. Un nākamais arī jautājums, kas bija ļoti īpatnē šim procesam raksturīgs, mēs pārņēmām tos tiesību aktus, kurus dalībvalsts nedrīkst pārņemt. Tie tieši, piemēram, ir tiesību akti kā regulas. Tas nozīmē, mēs izdarījām vairāk nekā dara dalībvalsts un pēc tam rūpīgi izravējām to dažu mēnešu laikā no savas tiesības sistēmas pēc iestāšanās Eiropas Savienībā. Tātad vēl viens šis Šrēdingera jurista domāšanas elements, ko nācās attīstīt diezgan ātri. Un, protams, nevar noliekt arī padomi nospiedumu tiesību tradīcijā, kas bija gana dzīves, bet jāteic, ka tajā laikā valdošais zināms nihilisms, formālisms un normatīvisms ļoti palīdzēja šo Šrēdingera fenomenu pārvarēt un iet uz priekšu ar šo diezgan specifisko pagaidu pirms dalībvalsts statusa tiesību sistēmas izveidi un pēc tam atkal tās sakārtošana atpakaļ atbilstoši dalībvalsts procesam. Es tā domāju,
ja mēs pēc šī brīža satvēršanas tiesas prakses, pēc šī brīža tiesību kultūras mēģinātu to pašu atkārtot, es domāju, tas izraisītu ļoti smagas garīgas sekas daudziem juristiem, jo kārtīgi izdarīt to, ko vajag, bet nedrīkst, mūslaikos ir krietni grūtāk. Līdz ar to, no vienas puses tam bija savas pozitīvas elementi, bet jāteica arī tas, diemžēl, nostiprināja Latvijas tiesību tradīcijā, nihilismu, formālismu un normatīvismu. Un nevar nepieminēt jau manis pieminēto institūciju, tātad Eiropas integrācijas birojas bija tā institūcija, kurai nācās tik galā šī procesa vadību, un viena būtiska nians, kas, es domāju, ir jāpiemin, ko palīdzēja Eiropas integrācijas birojas ieviest valsts pārvaldē vismaz izpildvaras līmenī, ir lielāks sistēmiskums un izpratni par ietekmes vērtējumiem, par to, cik liela nozīme ir tam, pirms tu ķeries pie normas rakstīšanas, kad tu saproti vispār, kas tas ir, kuri tā vieta šai idejai pašā tiesību sistēmā, nemēģinot kopēt to no otras sistēmas, bet saprast, kā tas ir mūsu gadījumā un arī kāds tad ir tā plānotā ietekme, ka tiesību normas jēga nav būt, bet tiesību normas jēga ir radīt vai mainīt tiesiskās attiecības, ir panākt noteiktu politiku. Un tas tajā laikā ar, nu teiksim, tādu ultraliberālu kultūru, kad valsts labākais darbs ir netraucēt attīstīties privātajā sektorā, īpaši uzņēmēju darbībai, Eiropas tiesību ienākšana ar šo milzīgo valsts lomas apziņu, tas bija liels lauziens un liela pārmaiņa. Un es domāju, ka mēs vēl līdz šim brīdim daudzās jomās īsti neesam sapratuši, kur tās robežas var vilkt. Tagad es nodošu uz brīdi mikrofonu Esmeraldai Balodai Burakai, kas man ļoti bija liels gods strādāt kopā gan Eiropas integrācijas birojā, gan arī gatavojot šo rakstu. Jā, paldies, Edvard. Paldies arī tiešām ļoti liels paldies Ziemeles kundzei. Man šķiet, ka šī bija pirmā reize, kad mēs paskatījāmies šo Eiropas tiesību integrācijas procesu kā uz tradīciju. Un, ja tā godīgi jāsaka, tad jā, tā ir tiešām tradīcija. Nu, jau šodien to laikam var teikt, un es domāju, ka ar šo mēs arī tad to pasludinam. Jo tas tiešām bija 20 un vairāk gadu atpakaļ, jo laikā mums neliktos, ka tas bija tikai vakar. Un es nedaudz pastāstīšu par Latvijas pirmajiem soļiem Eiropas tiesību telpā un tad nodošu vēl vārdu arī Edvardam noslēgumu tēzēm. Un par šiem pirmajiem soļiem... Te es vairāk jau par 2002. 2003. Gadu, tātad bija skaidrs, ka līdz ar iestāšanos Eiropas Savienībā šī viena pārņemšana koordinējošā institūcija Eiropas integrācijas birojas tiek likvidēts un funkcijas tiek nodotas decentralizētas nozaru ministrijām. Man vērtējot no šodienas skata punktu, jāsaka, ka tas noteikti bija pareizs lēmums. Ministrijas, kur vairāk, kur mazāk, bet bija tomēr tam gatavas. Plus, tas arī liek uzņemties atbildību par procesu, plānot resursus un attiecīgi tātad šis bija loģisks un arī ļoti, ļoti pareizs solis. Nedaudz par pašiem pirmajiem gadiem, 2004. 2005. Gads. Nu, te bija tādas, varbūt es nestāstīšu tam, ko mēs rakstā minējām detaļās ar domu, lai nedaudz varbūt arī paliek intrigai, tādas varbūt aizkulišu stāsts, kā tur gāja, bet nu, tā vispārīgi runājot, tas bija periods, kad nozares sāka apgūt savas regulas un direktīvas, sāka viņas lasīt,
sāka saprast, kāda tad ir Eiropas Savienības tiesas judikatūras loma. Ja mēs integrācijas birojā tom bijām jau apjautuši pāris gadus iepriekš, tad faktiski jebkuram tiesību piemērotājam bija jāsāk saprast, ka šī judikatūra nav spriedums kādā nezināmā lietā, bet ka šīs sekas ir daudz, daudz vispārināmākas, nu, teiksim, šī sinerģija starp romāņu ģermāņu tiesību loku un šie elementi, kas ir Eiropas Savienības tiesībās no tātad no anglosakšu tiesības sistēmas, tie bija jauni, juristiem jauni, un nu, tātad tas bija, manuprāt, viens no lielākajiem izaicinājumiem. Strādājot ar studentiem, ļoti labi arī varēja redzēt, un ne tikai ar studentiem, arī ar iestāžu pārstāvjiem, tiesību avotu sinerģija, nacionālie tiesību avotu, šī nacionālo tiesību avotu, tāda modernā hierarhija, tiesību principu loma, tā tikko sāka veidoties pirmie tādi zinātniskie pētījumi, tiesas sāka skatīties uz pamatavotiem, palīgavotiem, tas, kas šodien nu, varbūt daudziem šķiet, ka tā ir vienmēr bijis, tad tobrīd šī gadsimta, nu, teiksim, pirmajos gados šī sinerģija, kur tad hierarhijā, kas atrodas līdz pat sakrālajam jautājumam, tad vai Eiropas Savienības tiesība vispārējie principi vai satvers, kas tad ir augstāk, ja, līdz pat šim jautājumam plaši arī diskutētajam. Nu, tātad tas viss bija aktuāls 2004, 2005, pat 2006. Gads. Runājot par tiesām, par Eiropas Savienības tiesību piemērošanu tiesās, šajos pirmajos iestāšanās gados pārsvarā lietas, kas bija tiesās, ir faktiski apstākļi bija radušies pirms iestāšanās Eiropas Savienībā, līdz ar ko viens no jaunajām šīm valstīm, kas reizē pievienojās 2004. Gadā, aktuālais jautājums bija, vai mēs varam, piemēram, tās pašas regulas jau tieši piemērot uz tiem faktiem, kas bija notikuši iepriekš. Šeit bija ļoti svarīga Eiropas Savienības tiesas sprieduma, konkrēti arī Ungārijas lieta, kur tad arī viss pārējo dalībvalstu, jauno dalībvalstu tiesas tam sekoja. Tātad prejudiciālos jautājums likumsakrī, kas šajā laika periodā, protams, tiesas vēl neuzdeva, piemērojot, nu, bija tur atsevišķi kuriozi, man liekas, ka slavenākais ir ar to, ka tas bija pat senāts, kurš bija sajautis Eiropas Savienība ar Eiropas padomi, bet, nu, tādas tiešām ļoti, ļoti atsevišķas lietas, un kopumā es teiktu, ka tas, nu, teiksim, šī izpratne par Eiropas Savienības tiesībām lomu, saturu, vietu un piemērošanu ļoti strauja auga. Par pirmajiem prejudiciālajiem jautājumiem, nu, nedaudz no statistikas, tātad pirmie jautājumi tika uzdoti 2008. Gadā, tās bija trīs lietas, visas pret valsts ieņēmumu dienestu, 2009. Gadā jau bija 5 prejudiciālajie jautājumi, tad tas bija brīdis, kad otrās, trešās instances tiesas bija sasniegušas lietas, kur faktiski apstākļi, kur strīds jau ir bijis pēc iestāšanās Eiropas Savienībā, pēc 2004. Gada. Tātad 8. Gads pirmās lietas, 9. Gads nākamās, nu tā statistikas salīdzinājumam, piemēram, 20. Gadā pagājušā gada Latvijas tiesas bija uzdevušas 17 prejudiciālās lietās jautājumus, šogad līdz šim brīdim ir 10. Nu, ja tā salīdzina ar citām valstīm līdzīga, teiksim, tvēruma, nu, droši vien mūsu skaitlis ir kaut kur starp objektīvais, starp 10 un 20 prejudiciālo nolēmumu lūgumu gadā, bet jāsaka arī, ka skatoties no šodienas skatu punktu, vairs nav būtiska atšķirība starp jautājumu uzdošanās starp administratīvajām un vispārējās jurisdikcijas tiesām. Ja, teiksim, pirmajos gados administratīvās tiesas, nu, varētu teikt, tā daudz labāk tajā jūtās, tad šobrīd, es teiktu, skatoties no prakses, vairs šo atšķirību nav. Ko var citādi, vai sākšu varbūt ar to, ko nevajag citādi. Man liekas, ka atskatoties no tradīcijas viedokļa, šī pietāte pret Eiropas Savienības tiesībām, respekts un šī saistošā daba, ko izdevās, manuprāt, radīt 2000. Gadā un pāris gadus vēlāk, manuprāt, viņa nav zūdusi Latvijā, it sevišķi salīdzina ar daudzām, ļoti daudzām citām dalībvalstīm. Tātad šis ir, manuprāt, tas no tradīcijas, kas noteikti ir jāmēģina sargāt, respekts, izpratnē, tiesu interese un jauda piemērot Eiropas Savienības tiesības. Nebaidīšos teikt, ka skatoties no šodienas, tiešām šī jauda ļoti strauja auga un viņa šobrīd ir. Tiesas labprāt to dara, labprāt piemēro, uzdod arī jautājums.
ko var citādi. Es domāju, ka mēs laikam ar Edvardu kā tāds tobrīd proaktības iestādes pārstāvi varam varbūt nedaudz atļauties parunāt arī par to, jo protams, ka gribas skatīties uz priekšu. Un tā tad, manuprāt, ir pazaudēta šī, ja runājam par iestādēm, par administrāciju, ir pazaudēta proaktivitāte direktīva ieviešanas plānošanā un pašā ieviešanā. Tas, ko mēs darījām metodiski plānveidīgi ļoti strauji, tāpēc, kad bija šis datums un bija šis mērķis, tad šobrīd grūti pat pateikt iemeslus, kāpēc, jo bija pirmajos iestāšanās gados bija cerība uz to, ka ministrija pārstāvi tomēr paši piedalās Eiropas Savienības tiesību aktu izstrādes procesā, direktīvu vairāk, regulu mazāk, bet tātad šīm zināšanām izpratnē par to, kas ir šie iemesli, un šeit ir tas atkal šī varbūt starpdisciplinārā tēma, ka, nu, teiksim, katrs šis normatīvais akts iet faktiski iet kādā nozarē, un ir ļoti, nu, jāpārzina šīs nozarē, vajadzības, mūsu vajadzības, tieši konkrēti valsts vajadzības, tad šīs sasaistas nav starp šo normatīvu aktu izstrādes procesu. Faktiski, piemērojot to pašu direktīvu, skatoties caur likumu uz direktīvu, tā sajūta, ka valsts pārvaldes iestādes nekad tur nav bijušas, īsti nezin, kāds ir konteksts un vispār, nu, teiksim, kādā ietverā tas viss ir ticis pieņemts. Tad, ja regulas tā spēkā direktīvas joprojām nav pārņemtas, teiksim, tas nepārņemšanas, tomēr tā tendence dažādiem uz dēļ galvenokārt, nu, teiksim, šīs dažādās, protams, intereses, bet, nu, viņas sāk vairoties. Vēl viena nianse, ko gribētos varbūt izcelt, kas nav mainījusies, bet ko, nu, būtu vajadzējis tomēr mainīt. Normatīvos aktus joprojām izstrādātāji raksta tādā pašā stilā, kā tas bija 20 gadus atpakaļ, paņemot direktīvas tekstu un mēģinot vienkārši pārcelt uz likuma tekstu bez jēgas, bez konteksta. Tas pēc būtības vairs nedarbojas, jo tiesās ar šīm lietām strādājot, un to droši vien tiesneši vislabāk var pateikt, norma ir jāinterpretē, faktiski ir jāiedziļinās tajā tēmā, un ja to nāks darīt tiesnesim un iestādi īsti, nu, nevar pastāstīt šo kontekstu, nu, diezgan bēdīgi, un tas, man liekas, ka, nu, diezgan arī, nu, teiksim, nevajadzīgi noslogot tiesu darbu. Tā tad pēdējā laikā vēl viena tāda nianse, ko mēs vērojam, ka ir ceši pēdējos divos gados daudz prejudicielo jautājumu sabiedrisko pakalpojumu, ja tā saucamajās regulētajās jomās, un šīs jomas bija smagas arī 20 gadus atpakaļ, pārņemot Eiropas Savienības tiesības, tās bija pēdējās, kur šīs valstu nacionālās intereses bija salīdzinoši lielas, un arī šobrīd, nu, teiksim, skatoties šiem prejudicieliem jautājumiem, nu, var redzēt, ka tie ir tādi ļoti lokāli Latvijai specifiski, ir prieks, ka tiesa viņus ņem un skata, jo tie ir ārkārtīgi būtiski un patiesībā iezīmē šīs jomas, kurās Latvijā uzraudzības iestādes nav izdarījuši savus mājasdarbus. Un te es noslēgšu varbūt sakot, ka tātad bez iestāžu mājasdarbiem, starp iestāžu mājasdarbiem te ir, teiksim, vairāk vai mazāk skaidrs, ja ir spēcīgāk šī regulēšanas puse, tad konkurences iestādēm ir mazāk ko darīt, jo tātad nosacījumi ir jau skaidrāki, bet trūkst šī nākamā soļa kopskata strateģisks un tālāk tādas normatīvas analīzes konkrētās jomās, trūkst kvalitatīvas diskusijas par to, par tiem pašiem prejudiciāliem nolēmiem, kas uz šiem jautājumiem tiek sniegti, ieliekot viņus kontekstā, varbūt strādājot ar šo nozares regulējumu. Nozares regulē, viņi tā joprojām ļoti fragmentēti, nestratēģiski veidojas. Un visbeidzot trūkst, protams, arī joprojām zinātnes pienesuma attiecībā uz Eiropas Savienības tiesību interpretāciju aktuālajās tēmās. Nu, šobrīd pēc 20 gadiem tam tomēr būtu jābūt izvērstāk. Es negribu teikt, ka diskusija nenotiek. Diskusija notiek pamatā Rīgas juridiskās augstskolas paspārnē, kā mēs arī šodien redzam. Pētnieki, kas arī šīs konkrēti grāmatas autoru lokā ir redzami, Žaneta Mikoša, arī Agnes Saukuma un vēl arī cilvēki, kas savās jomās tātad pēti jau konkrēti specializējoties noteiktās jomās,
Latvijas universitātē pēdējā gada šī gada zinātniskā konference, manuprāt, bija ļoti labi, jo iezīmējās arī, ka tiek jau aicināti ārvalstu eksperti un notiek jau šī diskusija starpvalstu ekspertu tieši juridisko nozaru pētnieku starpā. Tā kā nu, tas būtu no manas puses varbūt skatoties atpakaļ un skatoties no šodienas skatu punktu. Paldies vēlreiz, te es nodošu atkal vārdu Edvardam. Tad es ļoti ātri, vienkārši nobeigumā vēl uzreiz taisam pilnu slaidu, trīs apakšpunkti. Jā, tradīcija dzīve, tradīcija attīstās, un šobrīd mēs esam pie viena ļoti interesanta līdzīga procesa tam, kas bija saistīts ar Eiropas tiesību pārņemšanu, tikai šī ir atkal pietiekami nenormatīvs no vienas puses procesa, bet mēs saskaramies ar ilgspējīgu transformāciju visā pasaulē, kas no vienas puses ir atkal starpdisciplinaritāte gan tiesību sistēmas ietvaros, gan arī, man, ko es īpaši gribētu uzsvērt, mums aizvien vairākā juristiem būs jāspēj integrēt dabazinātņu atzinumus tiesību piemērošanā. Kaut arī tā pati tēze par to, vai mēs izprotam cilvēku tiesību ekoloģiskās robežas, ir fundamentāls jautājums, jo mēs dzīvojam uz galīgas planētas, kuru pārvalda dabas likumi, un ieskaitot to pašu fiziku un ķīmija ir tā problēma, kāpēc mēs šobrīd runājam par oglekli, un tiesība piemērošanā pat tādā svētā jomā kā cilvēka tiesība mums jāsaprot, ka mēs tā spējam realizēt tikai uz šīs planētas, tajā ietvarā fiziskajā, kādā mēs dzīvojam. Tas nemaina tiesību saturu, bet tam ir ļoti liela nozīme piemērojot to, un tāpat ir jautājums par nākamo paaudžu tiesībām. Un atskatoties uz Eiropas tiesību pārņemšanas laikiem ar nihilismu un formālismu, mēs varam piemānīt citus cilvēkus, citus partnerus, bet mēs nevaram piemānīt dabas likumus. Šī ir ļoti interesanta transformācija un ļoti daudz jaunu atziņas, domāju, tiesību teorijā un tiesību domā un tradīcijā ienāks tuvākajās desmitgadēs tieši šajā jomā. Un es domāju, ka mums ir daudz ko mācīties no iepriekšējās pieredzes. Paldies liels! Jā, paldies gan Edvardam, gan Esmeraldai, kuri tiešām pārmeta jau tiltu faktiski no tā, kas mēs esam šodien uz nākotni. Daži pieturas punkti, kurus es gribētu īpaši izcelt. Kolēģi, jūs ņemat vērā, ka tas, kā mēs skatāmies uz procesiem, ja, un tas jau tas, kā mēs analizējam, mēģinam saprast mūsu tradīciju, mēs paši arī šo tradīciju ar vārdiem faktiski nu, aiznesam šobrīd šai auditorijai, kas mūs klausās. Mēs esam mūsu tradīcijas produkts, ja es tā varētu teikt. Ja? Un arī tas, kādus tiltus mēs metam uz nākotni, kā šobrīd Edvards to ļoti pareizi, manuprāt, nodefinēja, tas jau arī ir vēsturiski dzimis. Mēs līdz šai atziņai esam pilnīgi atbalstu to, ko tu teici, bet mēs esam nu, iepriekšējās mūsu vēstures, tātad zināmā mērā iegrozīti, ja tā varētu teikt. Kas ir arī iemesls tam, kāpēc šajā sējumā Baltijas starptautisko tiesību gada grāmatas ir arī kolēģis Rīgas juridiskās augstskolas lektors Žanitas Mikašas raksts tieši attiecībā par vides tiesību, ja tā varētu teikt tradīciju Latvijā, jo tā mums ir bijusi arī politiski saistībā ar atmodas notikumiem, tas mums ir bijis tradīcijā un vēl senākā tradīcijā liela gan vērtība, gan interese, un tas mūs veido, kā mēs izturamies pret mūsu vidi, un tur tik tiešām ir par ko tālāk arī gan noskaidrot, gan arī saprast, kādas pozīcijas mēs ieņemsim. Nu jā, tas, ko Edvards Kušners teica, man vismaz arī apliecina to, ka mums ir nepieciešams konstitucionālajā iekārtā vēl viens šis konstitucionālā institūcija, kas ir valsts padome, ja, kura skatītu Latvijas lēmumus un soļus tieši tādā plašākā, ja tā varētu teikt,
planētas galīguma izpratnē. Ja? Nu, lūk, šis ir tas brīdis, kad starptautisko tiesību gada grāmatā ir vēl vairāki autori, es jau dažus vēl esmu minējis, bet ir arī jaunie autori, un, kas parāda ne tikai, kā tika minēts, ir vienā ārkārtīgi aktuālā tēma, proti planētas galīgums, bet ir arī starp izaicinājumiem minētais, mums visiem ļoti labi zināmais, tagad tehnoloģija izaicinājums, ar kuru mēs mēģinām sadzīvot. Un tas, kā piemēram, zinātnes un tehnoloģija attīstības maina cilvēku attiecības. Un līdz ar to tiešām, kā tiesībām definēt to, kas ir mainīts šobrīd, mums pat varbūt līdz galam neapzinoties. Un tādējādi šajā sējumā arī izcīnīja sev tiesības publicēt savu pētījumu Rīgas juridiskās augstskolas absolventa, kas jau ir iegājusi savā profesionālajā karjerā šobrīd, Agnese Saukuma. Un Agnese, es jums dodu vārdu ar ļoti lielu aicinājumu ievērot tās 15 minūtes, un visiem, kas vēl klausās mūs, ir nu tā pēdējā iespēja, kamēr Agnese mums pastāsta, kas notiek ar mūsu tiesiskajām attiecībām tehnoloģiju laikmetā, vienā konkrētā aspektā tiem, kas mūs klausās, ir iespēja visiem tātad šeit dzirdētajiem sējumā publicēto pētījumu autoriem uzdot arī kādu jautājumu, jo beigās paskatīsimies, vai ir nepieciešamība uz kādu jautājumu arī atbildēt. Tā, ar šo aicinājumu auditorijai, Agnese, jums vārds. Labdien, cienījumie autori, cienījumie klausītāji, paldies par arī doto vārdu profesorai Ziemelskundzei un paldies par iespēju arī prezentēt savā pētījumā gūtās atziņas, tehnoloģijas un taisnīga tiesa. Vai varētu lūdzu prezentāciju? Jums visiem ir redzama prezentācija. Jā, viss kārtībā, jā. Tad sāksim, paldies. Liels gods piedalīties šajā diskusijā un runāt par savu pētījumu, digitalizāciju un taisnīga tiesa, kas lielā mērā šobrīd ir aktualitāte, ņemot vērā mūsdienu sabiedrības vērtības un straujo tehnoloģijas attīstību visās sfērās, tā skaitā tiesu sistēmā. Varētu lūdzu nākamo slaidu. Runājot par aktualitāti, integrējot tehnoloģijas tiesu darbā, tiesa var uzlabot savu funkciju, kļūt vairāk pieejamāka, saprotamāka, drošāka lietas dalībniekam. Tas ir tiešsaistes tiesas stāsts. Šeit arī jūs redzat, ir definīcija, ko lielā mērā savā pētījumā izmantoja, kas ir tiešsaistes tiesa. Lūdzu, nākamo slaidu. Pētījumā uzdevu šādus jautājumus. Pirmais ir, vai tiešsaistes tiesa pilda tiesu varas funkciju saskaņā ar tiesībām uz lietas taisnīgu izskatīšanu un tiesībām uz taisnīgu un drošu lietas dalībnieka personas datu aizsardzību visām sabiedrības grupām. Kā otrais jautājums bija, vai tiešsaistes tiesa nodrošina lietas dalībniekam lietas taisnīgu izskatīšanu neatkarīgā, objektīvā, ar likumu izveidotā tiesā, un vai tiesas spriedums pasludināms publiski. Pētījumi vairāk skatīja no sabiedrības puses, jo tikai sabiedrība var parādīt labāko veidu, kā risināt strīdus mūsdienīgā un atbilstošā veidā, lai apmierinātu tās vajadzības. Galvenie autori, kas balstīja man pētījumu, kuru atziņas es arī iekļauju savā darbā, tas ir tehnoloģijas un tiesību zinātnes profesors Richards Saskins ar savu darbu Online Courts and the Future of Justice un Zbineks Loibels ar darbu Designing Online Courts, the Future of Justice is Open to All. Lūdzu nākamo slaidu. Lai atbildētu šiem jautājumiem, nedaudz arī ieskicēšu un jums pastāstīšu par to, un par platformas arhitektūru,
un kā tā darbojas. Ieskicēšu arī galvenos tiesiskos ētiskos problēmu jautājumus, kas var rasties veidojot šāda veida tiesas saskaņā ar pētāmām tiesībām, kā arī pieskarsimies nedaudz arī tiesiskuma pieejamības līmeņiem. Lūdzu tālāk. Jā, lai uzskatāmāk jums parādītu, kā darbojas platformas arhitektūra un kāda šeit veida principi to varētu veidot, sadalītos divos tādos vizuālajā un nevizuālajā aspektā. Vizuālais ir tas, ko mēs redzam, tas, ko redz lietas dalībnieks. Tā ir vide, navigācija, saturs un tā izkārtojums, tas, kas mums ir redzams. Bet tas, ko mēs neredzam lietas dalībnieka personā, tā ir drošība, konfidencionalitāte, taisnīgums, pieejamība un izpilde. Faktiski šie principi ir jānodrošina, lai tiktu īstenots tiesības uz taisnīgu lietas izskatīšanu, uz taisnīgu un drošu lietas dalībnieku personas datu ar aizsardzību. Attiecībā par drošību un konfidencialitātes principu ievērošanu var norādīt ar to, ka personas lietas dalībnieks veidojot savu profilu, viņš nodot savus personas datus, vai tā ir tiesas, platformas izveidotā sistēma, kur šie dati tiek apstrādāti un līdz ar to šeit rodas tie jautājumi par drošību un konfidencialitāti, cik droši mūsu personas dati tiek aizsargāti, kādiem mērķiem un cik ilgi tiek uzglabāti un vai tie netiek pārsūtīti citiem adresātiem. Runājot par pieejamību un taisnīgumu, lai arī tiešais tiesas nodrošina lielāku pieejamību lielākai sabiedrības daļai, tā tomēr nenodrošina atklātu, caurskatāmu un neatkarīgu tiesu. Taču pandēmijas laikmatā, kad sabiedrības drošība un veselība ir prioritāra pār individu tiesībām uz taisnīgu tiesu, tad šāds tiesas izmantošanas mērķis būtu attaisnojums, kas ir nepieciešams demokrātiskā sabiedrībā, lai sasniegtu specifisku mērķi. Piemēram, tiesas sēde tiešsaistē. Tas daļēji nodrošinātu konvencijas 6. Panta izpildi, jo sabiedrības tiesības uz veselību ir prioritāras. Lūdzu, nākamo slaidu. Īsumā ieskatēšu arī šos platformas darbības principus. Tātad lietas dalībniekam veidojot savu profilu platformā ir saistoši un obligāti noteikumi, instrukcijas, soļi, pamācības, ko ir izveidojuši IT speciālisti, lai sekmīgi piedalītos tiesas procesā. Taču jāatzīst, ka tiem nav likuma spēka. Kā nākamo principu, es gribētu uzsvērt to, ka tehnoloģijas maina veidu, kā lietas dalībnieki vēršas pret strīdu, sazinās savā starpā, kā arī ietekmē strīda risināšanas procesu, tai skaitā raksturu, virzienu, piedāvājot plašākas iespējas strīda risināšanā. Šeit es biju domājusi ar to mediācijas iesaisti, ka strīds netiek nodots tiesnesim, sākotnēji dodot iespēju pusēm risināt strīdu, piemēram, mediācijas ceļā. Tiesnešiem šajā vidē ir jābūt arī proaktīviem, jāpalīdz lietas dalībniekiem orientēties tiesas procesā, jāvirza lietas izskatīšana, jānoskaidro pušu argumenti, jo tas nodrošinātu šo tiesas darbu efektivitāti un izpildītu tiesu varas funkciju. Lūdzu tālāk. Jā, un šeit es akcentēšu tos tiesiskuma pieejamības līmeņus, kurus es norādīju. Un šeit mēs ļoti labi varam paskatīties, kādā līmenī šobrīd ir tradicionālā tiesa, ko mēs pazīstam šobrīd, un cik daudz tie līmeņi ir tiešais tiesai tiek nodrošināta. Tradicionālā tiesa strīdu risina tradicionālā veidā. Bet tiešais tiesa nodrošina šos trīs tiesiskuma pieejamības līmeņus. Faktiski ar to es gribēju, lai varbūt saprotamāk izskaidrotu to, tas nozīmē, ka strīds sākotnēji tiek dot iespēju pusēm risināt šo strīdu savstarpēji, izmantojot tātad platformas piedāvātās iespējas. Tad tiek iesaistīts arī šis mediātors vai case manager, un tikai tad, kad puses nevar atrisināt strīdu šādā veidā, tikai tad strīds tiek nodots tiesnesim, kurš tālāk izskata šo lietu. Nākamo slaidu.
Jā, un tagad esam nonākuši pie secinājumiem, kuriem es gribētu pievērst uzmanību, ko es arī izcināju pētot savu pētījumu pēc tām gūtajām atziņām. Šāda veida tiesas nodrošina sabiedrībai lielāku pieeju tiesai un plašākas iespējas risināt strīdu, taču tās apmierinātu tikai to personu vajadzības, kam būtu piekļūtām, pārējās, kam nav piekļūtām vai kam nav specifisku zināšanu, piemēram, indivīds, kas dzīvo vai lauku apvitos, kuram varbūt nav tā, tas interneta pieslēgums, tik nav vispār internets varbūt. Līdz ar to rezultātā netiek nodrošināta pieeja tiesai vienlīdzīgi visām sabiedrības grupām. Manuprāt, arī šis būtu ļoti vērtīgs secinājums. Ņemot vērā, ka tehnoloģijas ietekmē lietas dalībnieku uzvedību, lietas izskatīšanas virzienu un pat strīda rezultātu, tad šādas tiesas nenodrošina atklātu, caurskatāmu lietas izskatīšanu, publisku spriedumu pasludināšanu, tiesneša neutralitāti un objektivitāti lietas izskatīšanā. Rezultātā šāda veida tiesas negarantē personām tiesības uz taisnīgu tiesu un tiesības uz taisnīgu un drošu lietas dalībnieku personas datu aizsardzību pilnā apjomā. Lūdzu nākamo. Jā, un rezumējot šāda veida tiesas, varu teikt, un pēc saviem pētījumiem un piemēram var apgalvot, ka šāda veida tiesas pilda tiesvaras funkciju tradicionālā izpratnē, un līdz ar to tām ir saistošs konvencijas 6. Pants, kur ir tātad tiek nodrošināta taisnīga lietas izskatīšana. Taču, kā jau norādīju, tās šobrīd nevar nodrošināt tā ievērošanu attiecībā uz atklātu, caurskatāmu, objektīvu lietas izskatīšanu. Rezultātā ir pieļauts daļējušas 6. Panta pārkāpums. Kā risinājums, lietas dalībniekam ir tiesības izvēlēties lietu izskatīt tradicionālajā tiesā, izskatīt lietu atklātā tiesasēdē, pārsūdzēt spriedumu tiesnesim, kas izskata lietu tradicionālā tiesu sistēmā. Taču, ņemot vērā pandēmijas apstākļus, sabiedrības veselības tiesības ir prioritātes par personas tiesībām uz lietas izskatīšanu klātienē. Līdz ar to šis varētu būt arī izņēmuma gadījums. Jā, lūdzu nākamo. Jā, ja tiesas procesu pārneš tiesaistē, tad tradicionālās tiesas procesā izmantoto principi tādi kā tiesiskums, taisnīgums, vienlīdzīgi pieeja tiesai, ir jāsaglabā identiskā pakāpē un kvalitātē. Un, lai to nodrošinātu, normatīvos aktos ir jānoregulē, ka tehnoloģijas nav lēmumu pieņēmējas un tās nerada jaunu saturu, bet gan tās palīdz lietas dalībniekiem orientēties šajā vidē, atbalsta to lietas izskatīšanā, palīdz īstenot tā tiesības. Un noslēguma slaidu. Paldies. Un noslēguma slaidā es gribēju akcentēt tos būtiskākos aspektus laba dizaina veidošanai tiešsaistes tiesai. Pirmkārt, tas ir laba, strukturēta tiešsaistes platforma, kas būtu ērta, saprotama, liederīga un droša lietas dalībniekam, lai tā būtu pārskatāma gan lietošanā. Tas būtu atbalsts orientēties šajā vidē un tiesas procesā. Un arī gribētu pievērst un vērst uzmanību uz šiem līmeņiem, tiesiskuma līmeņiem, kā risina tiešsaistes tiesa šādu veidu strīdus. Tātad pirmkārt risināt strīdu, ierobežot strīdu, izvairīties no strīda, tas piemēram piedāvājot mediācijas iespēju, un veicināt šo tiesisko veselību. Tas nozīmē palīdzēt visām personām saprast un rīkoties ar to labumu, uzlabojumiem un priekšrocībām, ko likums tiem sniedz. Un, manuprāt, ļoti veiksmīgs piemērs ir manas tiesas LV, kur arī šobrīd arī tiek digitalizēti pamazām tie pakalpojumi, kas tiek piedāvāti. Un, manuprāt, tas ir ļoti veiksmīgs piemērs, ko es varētu pieminēt, noslēdzot savu runu. Paldies! Jā, paldies Agnesei par ārkārtīgi aktuālas tēmas, tātad par pētījumu pirmkārt un jā, par virzieniem, kādos mēs varētu skatīties uz taisnīgas tiesas, tātad nodrošināšanas izaicinājumiem pie visa tā, ka mums ir pieejamas, protams, platformas un tehnoloģijas.
Es varbūt no tāda plašāka Latvijas tradīcijas viedokļa Agneses pētījumu varētu ielikt tādā vektorā, ka mēs Latvijā esam ļoti ilgstoši cīnījušies par to, lai mums būtu šīs neatkarīgās tiesas, lai mums būtu šis neatkarīgais tiesnes. Un šodien vairākos priekšlasījumos tas izskanēja. Un reāli Latvijā, protams, tiesības piekļūt neatkarīgām tiesnesim, tā ir vērtība. Tā ir viena lieta, kas mūs raksturo, un tam ir vēsturisks izskaidrojums. Un līdz ar to es pat, saskatu tātad Agneses piedāvātajā pētījumā, ar kuru iepazīsies arī visa pasaule, jo Baltijas gada grāmatā ir liels izplatījums uz visas planētas. Dažas šīs atziņas un kategorijas, kas tiek piedāvātas, ir ļoti vērtīgas, un es zinu, ka mums auditorijā ir arī tiesuvaras pārstāvi, un tas var radīt interesi arī tālākajās gan e-lietas attīstības projektā un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā ļoti vērtīgi, paldies. Es šajā brīdī skatos, ka neviens man jautājums nav ienācis no auditorijas šobrīd, kas arī ir saprotams un laiks, mēs esam nedaudz pārsnieguši laiku, bet tas nekas. Es varbūt ar visu autoru piekrišanu, kurus es vairāk vai mazāk arī redzu šobrīd, vismaz savā skatījumā, es kopsavilkšu. Es kopsavilkšu to, kas šodien ir izskanējis. Un man veidojās, jūsos klausoties, man veidojās šāds kopsavilkums. Latvijā tradīciju attiecībā uz plašāko, es teiktu, tiesiskuma, tiesiskās noteiktības vērtību un līdz ar to arī Latvijas skatījumu un darbību gan starptautiskajās, gan Eiropas tiesībās, gan savā tiesiskajā sistēmā, kā mēs redzējām, to veido vairāku laikmetu slāņi. Un šie slāņi nav pazuduši, viņi ir krājušies viens uz otra. Kaut kas ir atmests vēstures gaitā, bet var redzēt, kas ir krājies un modificējies un pilnveidojies. Un es gribētu teikt viena doma, kas man jūsos klausoties nāca prātā, patiesībā kāda tā ir bagātība. Ejot atpakaļ daudzus gadsimtus, un paskatoties no šodienas uz atpakaļ, ir sajūta, ka mums ir tradīcijā liela bagātība. Un arī tas, ka vēsture ir latviešu tautai, Latvijas valstī, ir likusi priekšā lielus izaicinājumus, tas arī ir devis pamatu ļoti interesantas tradīcijas daudzos aspektos izveidēji. Un uz to būtu jāskatās kā uz bagātību, kā uz spēku un kā uz bagātību. Tas ir pirmais lielais tāds secinājums. Otrais lielais secinājums, lai mēs sevi saprastu, kā mēs skatāmies uz daudziem jautājumiem, ar kuriem mēs kā zinātnieki, piemēram, strādājam, vai kā praktiķi, ar kuriem mēs ikdienā strādājam, lai mēs saprastu, ka tas jau nav radies tagad pēkšņi no gaisa nokritis. Nē, mēs nešaubīgi esam ietekmēti no tā, kas ir noticis iepriekš, ko mēs esam dzirdējuši, ko mūsu pasniedzēji mums lekcijās ir stāstījuši. Un tas ir jāizzina. Arī tas šodien izskanēja, ka mums ir jāizzina līdz vēsturiskajām detaļām, jāizzina tas, no kurienes tad veidojās mūsu šā brīža skatījums uz sociāliem fenomeniem, uz tiem tiesību institūtiem, kas mūsos ienāk no kaimiņiem, no Eiropas tiesiskās telpas. Tā bija otrā teizīte. Trešais secinājums. Manuprāt, ir pilnīgi skaidrs, jo kolēģi, pētnieki un raksta autori tiešām ļoti schematiski skrēja cauri tam, kas šajā sējumā ir daudz plašāk un detalizētāk aprakstīts.
Bet tas jums šodien arī visiem cienījumiem klausītājiem, skatītājiem parāda to, cik mums ļoti Latvijā vēl ar vienu šobrīd ir plašs pētījumu lauks, pētījumu tēmu lauks. Mums ļoti vajag šo zinātni, mums zinātnei vajag atbalstu, lai zinātnieki, lai jūs, kolēģi, lai jums ir laiks un līdzekļi pētīt. Nu, ne tikai tas, kas izskanēja šodien, bet visas tās tēmas, kurām mēs vienkārši nevarējām pieskarties. Jo mums ir vajadzīgs arī pētīt jau šodien pieminēto personību, piemēram, atmiņas, viņu arhīvus. Paldies Dievam, ka daži ir uzrakstījuši atmiņas, bet tik daudzi nav uzrakstījuši. Mums šīs mūsu personības ir vēl no jauna jāatklāj un jāsaprot, kā viņu darītais un teiktais ir ietekmējis to, kas mēs esam šodien. Baltijas starptautisko tiesību gada grāmatas 19. sējums, kā es jau minēju, gada grāmata tiek iepirkta visās pasaules universitātēs, Amerikā, Japānā, cik man ir zināms. Un ar šo, nu, ja tā varētu teikt, nu, tas nav pilnīgs skatījums uz to, no kurienes mēs nākam un kas ir bijušas mūsu aktuālās tēmas, bet gada grāmata aiznesīs pasaulē stāstu par Latviju. Un tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi, jo mums ar šo stāstu ir jābūt lepniem. Man ir prieks, man ir liela pateicība autoriem, kas strādāja pie šī sējuma, ka šis stāsts aizies pasaulē. Un ar šo es esmu nonākusi līdz paldies vārdiem. Es gribētu pateikt paldies tātad autoriem par jūsu zinātniskām izstrādēm un par to, ka mēs varējām kopīgiem spēkiem tās publicēt. Es gribu pateikt paldies tātad tam, ka Rīgas juridiskā augstskola varēja sadarboties ar Latvijas universitāti, varēja sadarboties ar Latvijas banku, ar advokatūru, ar vēstures institūtu, ja? Un jūs redzat, mums tieši sadarbībā veidojās šis spēks. Un paldies tātad gada grāmatas redakcijas biroja vadītājai, augstskolas lektorei Ligitai Gjotlerei, kā arī mūsu angļu valodas redaktoram Krisam Godāram un, protams, Rīgas juridiskajai augstskolai par to, ka mēs varējām šodien kopā atklāt Baltijas gada grāmatas 19. Sējumu un padalīties tajā, kā vajag un var skatīties uz Latvijas tradīciju plašākajā tiesiskajā telpā. Paldies jums visiem un es jums vēlu ļoti jauku atlikušo dienu. Un arī paldies tiešraides LV par to, ka daudz cilvēku varēja sakot šai mūsu sarunai šodien. Paldies jums un visu labu!